Latvijas Bankas komunikācijas pārvaldes vadītājs Ivars Svilāns. Cits starp Ivars saka, ka ekonomika skolā jāmācās, lai cilvēki prot saprātīgi izmantot tiem pieejamos resursus, pieņem apdomīgus finanšu lēmumus un ieraugu iespējas un droši tās izmanto. Bet vārds Ivaram. Es esmu Ivars un šeit apalēt mēs esam visjaunākais darbinieks, strādājot bankā tikai 2 mēnešus. Un, iespējams, ar dažiem no jums esmu ticējuši citos izglītības projektos un citos pasākumos. Es arī domāju, kā lai iesāk šo rītu uzrunu un nolēmu, ka sākšu ar nelielu provokāciju. Un pajautāšu, kas ir bijis jums finansiāli muļķīgākais lēmums jūsu dzīvē. Un vai to varēja novērst, ja jums būtu bijis tajā brīdī, laikā vai mirklī, vairāk ekonomikas zināšana un zināšana par to, kā funkcionē nauda. Tagad tā varbūt tāda maza dziļbuma, ko es gribu iemest, bet kādēļ es to saku? Tādēļ, ka tiem, kuriem ir zināšanas, ir pienākums ar tām dalīties ar citiem, un arī jūs esat saviem skolēniem, tie, kuri palīdz viņiem pieņemt prātīgākus lēmumus dzīvē. Un zināšanas pēc viena svarīga funkcija palīdz labāk rīkoties ar tiem resursiem, kas mums ir. Kolēģi šodien daudz stāstīs par to, kas notiek ekonomikā, gan tādā plašākā kontekstā, gan arī par vienu, nebaidos teikt, milzīgu projektu, kas ir tapis iepriekšējo 2 gadu laikā, arī ar daudz no jūsu kolēģiem un jūsu iesaisti, tātad par mācību līdzekļu un metodisko materiālu man ekonomika pirmajā 12. klasē. Un tas ir tieši par to, par labākiem lēmumiem, par to, ka jūs esat ļoti svarīgi saviem skolēniem, lai viņi mazliet labāk iemācītos un prastu rīkoties par tām iespējām, kas viņiem dzīvē parādīsies. Un runājot par Latvijas Banku, es domāju, ka Latvijas Banka mainās un mainās pietiekami strauji, kļūst atvērtāka, un mēs arvien vairāk dalīsimies ar tām zināšanām, kas ir mums. Un man ekonomika ir arī šāds projekts, kas to, man liekas, ka ļoti spilgti arī parāda. Un ekonomikas un finanšu pratība arī mums būs vēl svarīgāka prioritāte un virziens, kur mēs darbosimies, nekā arī pat iepriekš ir bijis. Bet faktiski jūs esat paši svarīgākie, lai šīs zināšanas ikdienā, jo mēs varam veidot seminārus, materiālus, bet jūs esat tie, kuri ir ikdienā vistuvāk pie skolēniem, kurus skolēni respektē, kuros ieklausās un kuru zināšanas arī palīdz viņiem tālāk pieņemt labākus lēmumus savā dzīvē, jo faktiski jau skolēni ir mūsu tā nākamā bagātība, tik cik viņi būs prātīgi, cik viņi būs zinoši, cik labi viņi rīkosies ar tiem resursiem, kas ir viņiem, no tā būs atkarīgs gan tas, kā viņi pelnīs naudu gan Latvijā, gan pasaules tirgos, kā viņi šo naudu nodokļu veidā dos arī citām jomām, kā viņi maksās mums pensijas, kā viņi faktiski veido šo valsti labāk. Tā kā, nu, tas viss ir par zināšanām, kā mēs varam dalīties un veidot šo vietu, kur mēs dzīvojam labāk. Tas ļoti īstenumās. Jau darbiem viss. Paldies. Paldies, Ivar. Paldies, Ivar. Jā, tātad turpmākajos 3 stāstos fiksēsim ekonomisko situāciju un risinājumus pasaulē, tad Eiropā un tad Latvijā. Un pirmajā vārds ir Latvijas Bankas vadības sekretariāta un starptautisko attiecību daļas vecākajai ekonomistei Mārē Rūsēde. Un Māra savukārt saka, ka ekonomika skolā jāmācās, jo tā palīdz kritiski domāt par sabiedrību, par valsti un par pārējo pasauli. Tātad viņi saredz šo pasauli arī ekonomikas mācīšanas jēgā. Un liksim viņš prezentāts. Jā, labrīt, skolotāji! Mans vārds Māra Rūse, un es darbojos ar to globālo ietvaru šeit Latvijas Bankā, un tāpēc arī jums šorīt vēlējos sākumā ievadām ieskatēt šo putnu lidojumu, un lai arī uzstādīt to fonu tālāk, kur mēs kā Latvija
arī atrodamies, un kā arī Kristaps sacīja, nu, es to saskatu kā tādu mīja darbību starp Latviju un pārējo pasauli, un spēt to kritiski arī analizēt, novērtēt, ir tas, ko es skolēniem novēlu. Tātad, pirmais punkts, kas viennozīmīgi šajā gadā definē globālo ekonomiku, ir pandēmija. Un tad tā ir ne tikai veselības krīze, bet arī daudz iedzīvotāji to visspilgtāk izjūt tieši caur ekonomisko sitienu. Un atšķirībām iepriekšējām krīzēm, Tātad atšķirībā no iepriekšējām krīzēm, es turpināšu runāt, ja jūs mani dzirdiet vēl ar vienu cerams, šī COVID-19 krīze ir nevis lēna lejupslīde, bet pēkšņa apstāšanās. Un šo pēkšņu apstāšanos es spilgtāk var manīt jau nodarbinātībā, bezdarba rādītājos. Šeit uzlikums grafiku, kas parādā, salīdzinot ar iepriekšējo krīzi, zilā līkne, šoreiz šajā krīzē divu mēnešu laikā nostrādāto stundu skaits, tas ir tādā globālā darba spēkā apmērā, šī ir OECD dati, šis nostrādāto stundu skaits ir nokrities par 15%. Un tas ir īstenībā ekvivalents 300 miljoniem pilna laika darba vietu. Kā zināms, piemēram, ASV pirmajos pāris mēnešos 25 miljoni cilvēki jau zaudēja darbu. Un tas ir neredzēti pēkšņs no rekorda zemākā bezdarba līmeņa uz visaugstāko ļoti pēkšņi noticis process. Tātad, ko tas nozīmē vispār globālajai ekonomikai, vispār kopumā krīze, saistībā ar pieprasījumu pusi, šis cilvēku nespēja strādāt ierobežojošo pasākumu dēļ, viennozīmīgi ir samazinājis cilvēku ienākumus, bet arī otrais punkts ir samazinājis cilvēku ticību nākotnē un cilvēki vairāk, protams, taupa nekā patērē, nezinot, kas notiks ar viņu darba vietām arī nākotnē. Tāpat tās arī piedāvājuma pusē ir šis sarukums pēkšņais ar to, ka tika slēgtas rūpnīcas, arī, kā zināms, kafēnīcas, sabiedriskas vietas un arī caur ceļošanas ierobežojumiem cilvēkiem nav bijusi iespēja doties uz darbu un tāpat tās arī turismu industrija un ar loģistiku saistītās nozaras ir ja ne apstājušās, tad sarukušas. Tātad, kā teikt, knockdowns ar diviem zitēniem ekonomikai noticis kopš, kā teikt, mārta varbūt. Kāds ir izpaudies izaugsmē un to prognozē, tad 20. Gadam pasaules izaugsmes prognozes ir šeit sabiedriskā valūtas fonda dati ir gandrīz mīnus 5%, kas salīdzinot reiz ar 19. Gadu 2009 ir milzīgs kritiens. Kas ar mums Eiropā notiek, valūtas fonds lēš, ka šī gada prognoze ir mīnus 8% no IKP, bet Dienvidu Eiropā, kā mēs redzam, Francijā, Itālijā, tā situācija varētu būt vēl smagāka. Vēl izcelšu ASV, kur šīs izaugsmes būs mīnus 8. Kas notiks nākotnē, to visi min. Valūtas fonds arī sākotnēji šo te izaugsmes kritienu raksturoja ar V formas kritienu un atkal atgūšanos, iespējams, 4. ceturksnī. Bet izskatās jau tagad pēc atjaunotām prognozēm, ka šī atgūšanās būtu ar tādu lēzenāku, to līkni nozīmē, ka tas būtu vai nu U formas, vai iespējams pat L formas, tad bērni zīmē L formas atgūšanās, ņemot vērā, ka iespējams būs vēl otrais pandēmijas vilnis, to mēs, protams, nezinām. Bet šī brīža prognoze 21. Gadām ir vēl tāda salīdzinoši pozitīvas, šis ir pieņemot, ka nebūs tas otrais vilnis.
kas notiek tirzniecībā. Tirzniecības apjomi arī ir sarukuši, jo pirmajā ceturksnī tirzniecība saruka par 3,5%. Kādēļ? Pirmais minētais jau pieprasījums, kas ir samazinājies, tāpat tās arī piedāvājums uzņēmēju spēju nodrošināt ražošanas kapacitāti, bet arī loģistika, protams. Šeit attēlā es ieliku punktus uz robežām. Teiksim, kā zināms, kādreiz Šengenas brīvajā ceļošanas zonā robežu punkti vispār neeksistēja, tad tagad tie ir ieviesti. Un gaidīšanas laiks uz robežām bija par šeit, kur aprīlī pat sasniedz 10 km rindas šeit konkrēti pie Čehijas robežas. Un kopā tirzniecībā, arī Pasaules tirzniecības organizācijā secina, ka no tirzniecības izmaksām trešo daļu sastāv transporta izmaksas. Un, protams, šādas rindas vai kavēšanās būtiski ietekmē arī kopējās izmaksas vai spēju nodrošināt šīs plūsmas. Un, protams, arī jāatzīmē, ka tādas tendences, kā tirzniecības ierobežojumi, barjeru radīšana no protekcionisma viedokļa arī ir parādījušās vairāk šajā laikā, bet netik būtas kā tieši loģistikas izaicinājumi. Attiecībā uz finanšu sektoru, pirmajos mēnešos krīzes laikā mēs novērojām, ka no attīstības valstīm un no jaunām tirgus ekonomikām saistībā ar šo lielo neskaidrību strauji aizplūda kapitāls un virzījās uz drošajām valstīm. Tas gan tagad nedaudz ir atkal izlīdzinājies un reversējies, bet jebkurā gadījumā šīs lielās neskaidrības un tirgus turbulence viennozīmīgi radīja izaicinājumus, kur valstu pieņemtie gan fiskālās palīdzības mēri, bet vēl jau vairāk tieši monetārās politikas mēri, ASV Feda pieņemtie lēmumi, protams, lielā mērā arī ir iemesls, kādēļ finanšu sektors ir noturējies tik likvīds un stabils. Jāatzīmē, ka arī šī krīze nav radusies no finanšu sektora, atšķirībā no 8. gada, kas arī pamato to, kādēļ finanšu sektors pagaidām ir turējies stabils. Un no pesimistiskās puses savukārt šis iespējams vēl ir krīzes sākums, kā arī valūtas fonda eksperti ir sprieduši. Attiecībā uz risinājumiem šajā krīzē, tad Centrālo banku loma, kā es minēju, ir bijusi ļoti būtiska tieši, lai nodrošinātu, palīdzot šeit pieprasījumu pusē, veidojot uzņēmējiem un valstīm iespēju lētā aizņemties. Bet ar šo un šiem lielajiem stimuliem, kas ir nākuši, ņemot vērā jau tā zemās procentu likmes, arī Centrālo banku rokas jau pamazām ir tikušas sasietas, un liela loma šajā krīzē ir bijusi arī valdību lomai un darītajiem. Tātad pieprasījuma pusē valdību tēriņi palīdzējuši kompensēt šo ekonomikas izaugsmes kritumu, bet savukārt piedāvājuma pusē valdības ir spējušas palīdzēt uzņēmumiem noturēt esošo ražošanas kapacitāti vai pakalpojumu sniegšanas spējas nepārvarēt šo ekonomikas darbību. Kādas izpaužās praksē šie risinājumi? Es šī attēlā var redzēt tieši Eiropas Savienības risinājumus. Neieiešu detaļās, ļoti daudz dažādi šie atbalsta instrumenti. Kolēģis Ulds pastāstīs tālāk tieši par monetāro politiku vēlāk, bet kas ir tāds, varbūt no šī tāds izceļamākais, jūlijā tas pagājušajā mēnesī vislielākais lēmums, ko Eiropas Savienības valstu līderi pieņēma, bija par tā saucamo ārkārtas atvesļošanās fondu, kas ir 750 miljārdu apmērā, puse būs granti, puse aizņēmumi, kas nāks papildus jau tā vienam
triljona mēs budžeta līdzekļi, kas ir paredzēti nākošiem 7 gadiem. Tātad Eiropas Saimnības mērogā tas ir neredzēts fiskālais stimuls apjoma ziņā, kas, protams, arī Latvijai būs iespēja šos līdzekļus ieguldīt ilgspējīgā formā. Šie visi līdzekļi, fiskālais stimuls, tā teikt, ja no valstu puses ir bijis ļoti ievērojams, salīdzinot ar 8. Gadu, ja es nemaldos, tas ir kāds 3 reizes lielāks, kas šobrīd ir piedzīvots jau. Un šajā grafikā var redzēt pa valstīm, cik šis fiskālais stimuls bijis liels. Uzreiz var manīt, ka attīstītajās valstīs tas ir bijis ievērojami lielāks nekā jaunās tirgus ekonomikās vai attīstības valstīs, kur tas gandrīz nav noticis budžeta, ka nav šo līdzekļu, brīvo līdzekļu nav bijis, arī aizņemšanās iespējas daudz ierobežotākas. Tādēļ, ja mēs skatāmies, valodas fonds ir lēsts, ka šis kopējais fiskālais stimuls globāli ir 11 triljoni eiro, tad tas lielākoties notiek tieši attīstīto valstu klubiņā, tai skaitā Latvijā. Tādā ziņā esam ļoti privileģēti, ka šādas iespējas ir bijušas vispār ekonomika atbalstīt. Protams, tas viss nozīmē arī, nodod arī lielu parādu slogu nākotnē. To ir arī svarīgi atcerēties. Nākošā prezentācijas daļā es vēlos pievērsties dažādām tendencēm par to, kas varētu notikt nākotnē, vai mēs raudzīsimies savādāku pasauli. Mēs šo sadaļu īstenībā Latvijas Bankas ietvaros izveidojām jau aprīlī kolēģiem, jo sastarpēji domājot, vai katram sēžot mājās izolētiem vienam no otra, kāda varētu pasauli būt, vai šis sitiens par ekonomiku varētu izmainīt arī mūsu un pasaules uzvedības formas arī nākotnē. Nespējams arī jauniešiem, tas ir tāds aktuālāks tēmas domāt par to, kas varētu notikt nākotnē. Tāds pirmais secinājums, ko mēs sev noformulējām, bija, ka iespējams tās tendences, kas nākotnē veidosies, nemaz nebūs jaunas, no jaunā radušās, bet iespējams tās būs jau esoši procesi, kas pēdējā laikā jau šeit grafikā redzams, iespējams jau kopš 2000. Gada, ir pātrinājušies, ka visas lietas pasaulē notiek stipri ātrāk šie procesi, piemēram, digitalizācija un tādā krīzē sāsinās vēl vairāk. Tātad pirmais tāds secinājums, ka ne visas jomas no šīs pandēmijas ir cietušas, ir atsevišķas jomas, kas kurš pretēji ir arī ieguvušas, piemēram, informācijas komunikācijas tehnoloģijas vai medicīna, tāpat tās arī lauksaimniecība īpaši sākotnējos mēnešos, novērojot rindas ārpus veikala durvīm. Mēs varētu secināt, ka ir nozars, kurās arī turē šī stabilitāte, varbūt arī nākotnē turpināsies tādā veidā. Otra tendence ir saistīta varbūt tā nedaudz ģeopolitiskāku ievirzi, proti ar valstu tādu savstarpēju arī distancēšanos. Proti tendences, kā Trumpa, ASV prezidenta Trumpa nākšana pie varas vai Brexits jau iezīmēja zināmu protekcionismu virzību, bet tagad ar šo krīzi līdz ar, kā teikt, vienoto Eiropas Saimnības Schengen zonas sadrumstalošanos, kas, piemēram, arī nebija ticama migrācijas krīzes laikā, jo tika turēta Eiropas Savienības solidaritāte, tas šobrīd, redz arī, no šīs solidaritātes varēja veikt atkāpes, lai atjaunotu robežas. Tātad simboliskā distancēšanās ir notikusi Eiropas valstu starpā, bet arī tīrākā no ekonomiskā viedokļa tāda valstu vadītāji ir dzirdēts krīzes laikā uzdevusi jautājumus, kādēļ mēs paši savās teritorijās neražojām ventilātors vai dezinfekcijas līdzekļus, kādēļ mēs paļāvāmies uz, iespējams, daļas vērtības ķēdes, bijām atkarīgi no kādām citām valstīm, kas tagad krīzes laikā
nebija iespējams un bija tikai notika šie pārāli. Respektīvi, iespējams, valstis arī vēlēsies vairāk ražošanas nodrošināt vietēji vai savā reģionā nākotnē. Un tādēļ arī tādā tirzniecības ziņā varētu notikt arī lielāka tādā pašpietiekamība, kas mums kā mazliet atvērtai ekonomikai, protams, nav pozitīva tendencija atzīmē. Tālākā tendencija saistīta ar jau minētiem parādu līmeņiem un to pieaugumu. Protams, šī lielā aizņemšanās un fiskālais stimuls arī ir saistīts ar parādu slogu, kas nākošām paudzēm arī būs jāsedz. Un atkal tas ir process, kas jau sen ir noticis, šī tālāk un tālāk aizņemšanās no valstu puses. Bet šīs krīzes laikā tas ir izpaudējis arī kā uzņēmumu rekapitalizācija. Šeit slaidā iezīmēts Francijas finanšu ministra Bruno Le Maire teiktais, ka šāda rekapitalizācija vai nacionalizācija būtu jau pieņemama no valsts puses. Un tas, ko mēs arī esam novērojuši pēdējo mēnešu laikā, ka pat Eiropas ietveros arvien vairāk notiek šāda veida atbalsts uzņēmējiem. Tālākā tendence ir saistīta ar digitalizāciju. Jau kādu laiku ir runāts par darba tirgu un robotizāciju, ko tas nozīmē, ka digitālie risinājumi iespējams arī vairāk un vairāk nonāks darba tirgu. Tāpat tās arī mēs šobrīd atrodamies video konferences formātā un šīs tehnoloģijas arvien tālāk attīstās un arī šī kvalitāte šādiem pasākumiem tikai uzlabojās. Tāpat tās arī jums varbūt tuvāka tēmā top viedāki arī attālinātās mācības darbrīki un tātad radot gan jaunas izaicinājumus, gan, protams, arī iespējas jauniešiem iegūt kvalitatīvu jaunu mācību formas. Visbeidzot, pēdējā tendence, ko es gribētu pasītrot arī no tādas ekonomikas nākošā izaicinājuma prizmas, ir klimata pārmaiņas. Iespējams, jūs arī esat redzējusi šo NASA's attēlu, kas tika fiksēts virs Ķīnas gan janvārī, gan februārī, kur Covid laikā strauji kritās gaisa piesārņojums virs Ķīnas. Eksperti pat lēš, 30 tūkstoši cilvēki šādā veidā ieguva savu veselību stāvokli saistībā ar plaušu slimībām. Bet, protams, tas ir īslaicīgs rādītājs, jo atgūstoties rūpnīcu darbībai, ceļošanai, šie piesārņojuma rādītāji atkal atgriezās un vēl jau vairāk tā kā valstis un īpaši attīstības valsts, rūcīgākas valsts tagad būs spiestas pievērsties savām ekonomikām un primārām vajadzībām, nevienlīdzības mazināšanai un tad tālāk, tad iespējams arī klimata tematikā īpaši rūcīgās valsts nevarēs tādā pašā mērā pievērsties. Protams, tādā ziņā arī mums, gan Latvijai, gan attīstītajām valstīm, ir šis arī tādā ziņā pienākums, līdz ar visiem mūsu ieguldījiem jaunajām investīcijām, kurām mēs šobrīd stimulējam ekonomiku, arī tās ieguldīt pēc iespējas ilgtspējīgāk, lai arī nākošais globālais izaicinājums klimata pārmaiņas netiktu pievirsts. Tā kā tās būs tās galvenās tendences no manas puses. Paldies par jūsu uzmanību. Labprāt gaidītu jūs komentārus gan par šo putnu lidojumu, par notiekošo ekonomikā, gan varbūt arī jūsu pārdomus par šīm nākotnes tendencēm. Paldies no manas puses. Tā, jā, paldies. Paldies, Mārē, par stāstu, par prezentāciju un arī par ļoti brīnišķīgu iekļaušanos laiku. Ritējumā, mūsu kopējā semināra laika ritējumā, es redzu, ka šeit ir viens jautājums šāds. Mums čatā ienācis, vai saruna vietā pievojas, vai kā tas tā nodzirdēts termins. Pievojas, nodzirdēts. Jā, nu, jā.
Man būs grūti nokomentēt, ja tas ir termins, ko es lietoju, tad varbūt tas ir, tad varbūt tas ir diez vai es to sacīju, bet padā savā tādā formā. Jā, tas būtu varbūt, jā, es sanācu pārklausīties, es pat arī nezināšu, kas ir PO's. Labi, bet tā... Tas ir vēl kādi jautājumi. Jā, nu, kā jau es arī te dalībniekiem visu laiku iesaku, ja, tā vienā un otrā formā lūdzu droši rakstiet jatā jautājumus. Ja nu blūži ir tā, ka tagad jums jautājums ir uz mēles, bet kamēr tur vēl ierakstīsit, un mums ir arī, nu, teiksim, to es arī nākamā lekcija, vai ne, tad, tad paņemiet mikrofonu un uzdodiet jautājumu ar mikrofonu, ja, tad šīm brīdī, ja tā ir ērtāk, un tā, mēs te pieskatīsim, lai nerodas pavisam liels pratis, ja dalībnieki ir daudz. Tā kā droši, es domāju, ka pasaule ir liela, un notikumi ir daudz, un jautājumi droši vien, ka ir. Man viens jautājums, kamēr jūs domājat, Mārē, vai nu, tieksim, domājot par to, kā valsts attīstās, tad, un kas ir tie, nu, teiksim, tie valsts ekonomiskie mērķi, vai domājot par, nu, nezinu, šis pandēmijas laiks nav radījis diskusijas par to, ka, nezinu, ekonomiskā izaugsme un IKP pieaugums nav vienīgais rādītājs, ja, pēc kā vērtēt, vai sabiedrība ir labklājīga, un vai viņa vai tie veicas labi. Tā, ko? Jā, tas, vai IKP rādītājs ir pilnvērtīgs, tā diskusija noteikti jau sen ir figurējusi, teiktu, vēl vairāk arī pirms, teiktu, pandēmijas, jo saistībā tāpat tās ar pārēju uz digitalizāciju, vai tās pašas saucamās platformas ekonomikas, vai dalīšanās ekonomikas agrāk arī, darbības notiek arī notiekot tā, virtuāli vai ar pakalpojumiem reizēm arī netiek tvērta patiesais ekonomikas apjoms un darbība, tāpat tās arī caur šiem te klimata jautājumiem vai ekonomika kļūstot zaļākai, taupīgākai, energoefektivitāte, piemēram, arī nedaudz samazina IKP rādītāji, tādēļ arī varbūt pozitīvas tendences, kas palīdz ekonomikai attīstīties, bet kas ir kā norāda uz tādu zemāku izaugsmi. Būtu tā divi tādi niecīgi minējumi, bet tagad, protams, ar krīzi, jā, te varbūt tādas struktūrālas izmaiņas uzreiz nav. Būtu pateikt, vai tas uzreiz izmaina IKP rādītāju kvalitāti. Tūlis te varēs vēlāk precīzāk pakomentēt. Paldies. Jā, es mēģinu saskatīt, vai te? Jā. Joprojām kāds uzvaicā par to, vai materiālus varēs saņemt, jā, tātad. Varēs saņemt, jā, respektīvi naudas skolā, vai būs pieejami tuvākajās dienās gan prezentācija materiāla, gan ieraksts. Nu, tad sarunu vietnēs neredzu vairāk šobrīd jautājumus. Mēģinu saprast, vai kāds, noteiksim, mēģinam vēl, varbūt 10 sekundes vai 15 saprast, vai kāds piesakās. Aha, jautājums ienācās, jā. Lai ir skaidri par Latviju, piemēram, cik mums cilvēki palikusi bez darba. Man liekas, ka nu, tas būs tietuļi būs, tad respektīvi Lūdzes Rutkasti nākamajā savā prezentācijā pirms iepazīstēs situāciju Eiropā un pēc tam Latvijā. Un tā kā tas būs. Tad liek nekavējuši vairs, lai nāk atbildes uz tālākiem jautājumiem. Paldies! Tātad ar risinājumiem Eiropā un Latvijai, tātad pandēmijas kontekstā tātad iepazīstinās mūsu monetārās politikas pārvaldes vadītājs Uldis Rutkasti.
Tad viņš man blakus ir. Un savukārt saka, ka ekonomika skolā jāmācās, jo pilsoniskās sabiedrības dalībniekiem ir jāsaprot un jāprot kritiski novērtēt sabiedrībā notiekošos procesus un pieņemt pārdomātus lēmumus gan individuālā, gan visas kopienas līmenī. Jādomā, ka viņa stāstījums arī palīdzēs. Varbūt šo sapratni veicināt mums kopējo tātad vārds Uldim un liekam viņa prezentāciju. Jā, paldies, Kristap, un labdien visiem. Savā prezentācijā es mēģināšu vairāk iezīmēt ekonomiskās norises gan Eiropā, gan Latvijā, un arī ar diezgan lielu fokusu uz to, kas tad no politikas veidotāja viedokļa tika darīts, lai mazinātu krīzes ietekmi. Kristap, varbūt, ja tu man varētu iedot pēlēs, arī nedaudz mēģināšu šur tur pazīmēt, lai ir skaidrāk. Un noteikti, ja jums klausoties, ja es kaut ko pa ātru, vai pārāk detalizēti, vai kaut kas nav saprotams, noteikti rakstiet čatā, tad Kristaps man piemiegs un pateiks, un tad es varu attiecīgi reaģēt. Tā, tad saka. Kopsavilkums. Tā labā ziņa, kad krīze, lai gan bija ļoti tāda asa, izskatās, ka zemākais punkts ekonomikā ir jau aiz muguras, gan Latvijai, gan Eiropai, gan, es teiktu, pasaulē kopumā. Un šobrīd, pēc, teiksim, tāda strauja krituma pavasarī, kad daudz valstu valdības ievies šos pandēmijas saistītos ierobežojumus, tad pēc šī ekonomikas krituma tautsaimniecība sāk atgūties. Ja? Un šī atgūšanās ir pat straujāka nekā gaidīts. Ja? Noskaņojums uzlabojās pasaulē. Ja? Mēs redzam, ka rūpniecība tirdzniecība sāk atgūties, jā. Bet jāsaka, ka riski joprojām ir lieli. Jā. Riski saistībā gan ar šo vīrusu izplatību, jā, gan arī visas citas lietas, dažādas ģeopolitiskās norises, kas bija aktuālas jau arī pirms pandēmijas laika, joprojām ir aktuālas, jā, un faktiski tas arī papildus rada nenoteiktību ekonomikā. Jā. Tā kā riski ir lieli un dod Dievs, šie riski nerealizētos, tad protams, šī atkopšanās turpināsies, ja, bet vēlāk slaidos redzēsim, ka tomēr, teiksim, viss nav tik vienkārši. No ekonomiskās politikas viedokļa skaidrs, ka Eiropas centrālā banka un arī daudz citu pasaules valstu centrālās bankas reaģēja diezgan strauji un būtiski palielināja tātad šo monetārās politikas atbalstu, kas gan palīdzēja finanšu tirgus stabilizēt, gan arī atbalstīja ekonomiku, un arī valdības krīzē darīja daudz, gan Eiropā, ASV, citās valstīs, gan arī Latvijā. Kopumā šis valdības atbalsts krīzē ir bijis mūsu vērtējumā atbilstošs, bet, nu, protams, vienmēr ir iespējas lietas darīt labāk, par to arī nedaudz minējuši. Un, protams, joprojām Covid situācija ir aktuāla un jādomā, ko tālāk darīt, ja, nu, teiksim, šis Covid otrais vilnis pastiprinās un arī faktiski jau jāskatās ar skatu arī pēc Covid situācijas, ja, ko mēs šobrīd varam darīt, lai stiprinātu Latvijas ekonomiku, kad šī pandēmija būs cauri. Sākumā nedaudz par ārējo vidi Eiropu un kā jau Māra stāstīja, tad šis pandēmijas izraisītā krīze bija ļoti, ļoti tāda asa un dziļa. Ja. Šeit mēs redzam, ka faktiski uzņēmumu aptaujās šie noskaņojumi rādītāju kritums bija milzīgs. Ja. Un Eiropā, pasaulē daudzas valstis tik strauja krituma nebija piedzīvojušas, ja ne visā vēsturē, tad vismaz ļoti ilgu laiku. Latvija, relatīvi nesen iepriekšējās finanšu krīzes laikā ekonomika krita dziļi, un mēs šajā ziņā bijām varbūt nedaudz atšķirīgi, mums tas kritums bija varbūt mazāk dziļš nekā iepriekšējā krīzē, bet daudzām valstīm bija tieši otrādāk. Jā.
Jau iepriekšējā krīzē kritums bija dziļš, bet šajā krīzē bija vēl dziļāks. Ja. Tā kā tas bija tāds šoks, augsta duša ļoti daudziem. Ja. Un papildus pandēmija ir faktiski, ko jau es minēju, klāt nāk tad šie pārējie nenoteiktību radošie faktori, dažādas ģeopolitiskās norises, kas nu, faktiski pastiprina nenoteiktību. Ja. Un, viena no lietām, kas jau ilgi ir, teiksim, ziņu virsrakstos Brexit, kas pandēmijas laikā pat varbūt nedaudz tika piemirsts, ja par to vairs tik daudz nerunāja, bet joprojām tas rada nenoteiktību, Lielbritānija ir izstājusies pēc sarunas par tālāko sadarbību, joprojām turpinās un nenoteiktība tur ir liela. Daudz lielāka nenoteiktība rada ASV politika, tirdzniecības, kā arī visas lietas, kas jau bija zināmas pirms Covid, arī tās turpinās vēl jau vairāk ASV, gadu nogalē būs vēlēšanas, bet šie politiskie aspekti liek arī varbūt rīkoties netik racionāli kā citu vietu, kā citu laiku. Tā kā šī nenoteiktība papildus Covidam ir liela, un tas viss ietekmē, ja tas arī pastiprinās šo kritumu. Bet labā ziņa, kad pēc tam, kad vīrusu tātad šo pirmo vilni izdevās ierobežot faktiski un valdības sāka atcelt šos ierobežošanas pasākumus, tad arī tautsaimniecība diezgan strauji atguvās visā pasaulē. Līdzīgi aina arī Eiropā, un šeit mēs redzam stabiņos tie vairs nav noskaņojumi, bet tie ir faktiskā nozara attīstība, ja mēs redzam, ka gan rūpniecība, gan mazumtirdzniecība faktiski krīzes laikā ļoti strauji, šī aktivitāte nokritās, kas ir loģiski, jo pirmkārt ieviestie ierobežojumi cilvēku mobilitātei, cilvēki vairs nevarēja apmeklēt dažādas pasākumus, tik bieži neiepirkās. Un tā tālāk, kas šo ekonomisko aktivitāti mazināja, lielā nenoteiktība, protams, daudziem uzņēmumiem uzreiz lika apturēt investīciju projektus, kur tas bija iespējams, ja tas arī samazināja aktivitāti. Ja, un, protams, ka tas notika, nu, teiksim, visās valstīs vienlaicīgi vai ļoti sinhroni, kas nozīmē, ka arī ārējā tirdzniecība, ko Māri jau minēja, faktiski sasala, ja, un tas viss pastiprinā šo situāciju. Bet, kā es minēju, ierobežojums mīkstinot, ierobežojums atceļot šī aktivitāte ļoti straujiem soļiem sāk atgriezties uz tādu normālā līmeni. Un tas arī notiek, es teiktu, globāli, ne tikai pasaulē, ne tikai Eiropā, bet arī Latvijā. Viena interesanta lieta, un kas ir patiesībā ļoti kontrastējoša ar ASV norise, kur Covid laikā tika reģistrēts vēsturiski straujākais bezdarba pieaugums, savukārt Eiropā šī situācija ir pilnīgi pretēja. Un šeit mēs redzam, ka Eiropā kopumā, šeit ir eirozonas dati, bezdarba pieaugums ir bijis pavisam niecīgs. Ja? Un to lielā mērā izskaidro tas, ka ļoti daudz Eiropas valdības sniedza atbalstu uzņēmumiem un iedzīvotājiem dīkstāvs pabalstu veidā. Ja. Šīs dīkstāvs pabalstu schēmas detaļas varbūt nedaudz atšķirās valstu starpā, bet mēs redzam, ka ļoti daudzās valstīs šie pelēkie stabiņi rāda, ka dīkstāvs pabalstu saņēmēju skaits bija ļoti liels. Ja. Latvijā arī šis instruments tika izmantots varbūt netika plaši, kā to varēja darīt, par to arī vēlāk es minēšu tāpat vienu no jomām, ko no politikas veidotāja viedokļa, ja tiešām otrais vilnis atkārtojās un atkal faktiski ekonomiskā aktivitāte sašaurinās, tad droši vien dīkstāvs pabalstu varētu nedaudz reformēt un padarīt viņu elastīgāku un plašāku pieejamu, jo šeit Eiropas pieredze rāda, ļoti skaidri rāda, ka šāda veida instruments palīdz saglabāt bezdarbu daudz zemāk, nekā tas būtu bijis, ja šāds instruments nebūtu pieejams. Un jo zemāks bezdarbs, varbūt arī jūs esat lasījuši terminu histerēzi, ja zemāks bezdarbs nerada histerēzi, ja bezdarbs pieaug, tad un ja cilvēki ir ilgstoši bez darba, tad šiem cilvēkiem ir ļoti grūti atgriezties darba tirgu tajā brīdī, kad krīze tiek pārvarēta un pieprasījums pēc darba spēkā. Atkal atjaunojas, jo cilvēki nav strādājuši kādu laiku, daļa no prasmēm varbūt ir zudusi, ja? Varbūt, kad krīzes laikā ir notikuši struktūrāls pārmaiņas un pieprasījums pēc darba spēka ir citās nozarēs, nekā šie cilvēki iepriekš ir strādājuši, ja?
Un tas nozīmē, ka šādos apstākļos faktiski pēckrīzes periodā bezdarbs parasti samazinās ļoti, ļoti lēni. Vai krietni lēnāk nekā ekonomika atkopjas. Ja. Tādēļ no politikas veidotāja viedokļa daudz optimālāk ir nepieļaut šo bezdarbu pieaugumu. Ja, un tātad dīkstāls pabalsts ir atbilstošs instruments, kas Eiropas pieredzē strādā. Nu, un kopumā mēs redzam, ka Eirozonā tātad šis gads faktiski visās Eiropas valstīs būs ar mīnus zīmi. Recesija būs diezgan dziļa visur, un tad jā, šogad nākamgad, teiksim, vīrusa izplatība izdosies veiksmīgi apturēt, tad turpmākajos gados ir sagaidāma arī tāda straujāka atkopšanās. Protams, līdz ar ekonomikas lejups, līdz ar inflāciju būs tuvākos gadus zema, un faktiski, nu, pakāpeniski pieaugs tikai pēc tam, kad ekonomiska aktivitāte atjaunās. Kā jūs minēju, tad šī atkopšanās notiek, bet, tiemžēl, stāsts ar Covid joprojām nav beidzies, un mēs redzam, ka, teiksim, pēc tam, kad izdevās, teiksim, to pirmo vilni mazināt, un, teiksim, šī saslimstība daudzās valstīs būtiski mazinājās, ja tomēr pēdējā laikā, jo īpaši pēdējās nedēļas, mēs redzam, ka tomēr daudzās valstīs, un šeit ir tikai Latvijai, faktiski tuvākas valstis ieņems un pasaules kopējais rādītājs. Mēs redzam, ka gandrīz visur šī saslimstība pieaug, un jau daudzās valstīs faktiski šī saslimstība ir pārsniegusi to robežu, kad faktiski atgriežoties no šīs valsts jau jāsāk iet karantīnā. Tā kā mūsu kaimiņu valstīs tas otrais vilnis izskatās, ka tiemžēl pieņemās spēkā. Latvijā situācija joprojām ir relatīvi labi salīdzinoši daudz labāk nekā citās valstīs, bet jārēķinās, ja slimība ir apkārt, tad skaidrs, ka arī, tiemžēl, nu, arī mūsu tas var skārt. Tā kā tie riski ir lieli, dot Dievs, lai izdotos veiksmīgi apturēt, un es domāju, ka arī daudzas valdības ir mācījušās un iepriekšējās pieredzes, un arī, ja vajadzēs tomēr šos ierobežošos pasākumus ieviest, tad tur noteikti varēs veikt arī kādas korekcijas, lai tas mazāk skādē ekonomiku. Nu, protams, kad šādos apstākļos, kad ekonomika, nu, faktiski bija brīvajā kritienā, sākoties pandēmijai, monetārā politika nevarēja nereaģēt, un monetārās politikas reakcija visā pasaulē bija diezgan nozīmīga. Šeit attēlā jūs redzat Eiro sistēmas tātad bilances kopējo apjomu, tā gaišākā līkne ir, nu, faktiskā situācija un prognoze, kā Eiro sistēmas bilance būtu attīstījusies, nu, ņemot vairā visus pirms Covid pieņemtos lēmumus. Ja. Un tā tumšā līkne faktiski parāda situāciju, visas izmaiņas un papildus lēmumus pēc Covid. Ja. Tā atšķirība ir apmēram 20% no iekšējās koprodukta. Covid dēļ pieņemtie papildus lēmumi ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Ja. Un tas centrālās bankas bilāns, nu, tā kā aproksimē to naudas daudzumu ekonomikā, ko centrālā banka caur komercbankām mēģina ekonomikā tā kā iepumpēt. Ja. Un šeit mēs redzam, ka nu, ir faktiski gan pastiprināti jau iepriekš esošie instrumenti, kā aktīvu uzpirkšanas programma, gan radīt vēl jauni instrumenti, pandēmijas aktīvu uzpirkšanas programma, kas ir diezgan milzīga apjomā, tā arī ir aktīvu uzpirkšanas programma, kur centrālā banka pērk valdību parādzīmes un arī privātā sektora ar ķīlām sektos parādzīmes uzņēmumu obligācijas. Ja. Gan arī faktiski ir diezgan būtiski pieauguši kredīta operācijas, kur centrālā banka aizdod naudu komercbankām ar ļoti, ļoti pievilcīgām procentu likmēm. Un sākotnēji tā situācija attīstījās pa dienu, ja, un tā sākotnējā problēma, kas centrālajām bankām bija jārisina, faktiski bija sasalums finanšu tirgos, ko radīja tātad, nu, šī lielā nenoteiktība, milzīgais gaidas par milzīgo ekonomikas kritumu, kas nu, faktiski arī bija ļoti strauši, kā mēs redzējām, ja, lielā neziņa, un faktiski finanšu tirgi, nu, tas riska līmenis bija tik liels, un neziņa bija tik liels, ka faktiski finanšu tirgi daudzos segmentos pēc funkcionēt.
Ja, un tas nozīmē, ka būtiski mainās šo finanšu aktīvu cenas, ja, kas no sākuma ir nu, teiksim, tāds, tā kā likviditātes problēma, vienkārši darījumi nenotiek, tu nevar tirgoties ar finanšu instrumentiem. Ja, ja kādai finanšu iestādē ir, piemēram, no likvīda aktīva, ko viņi tur, teiksim, vajadzībām tajā brīdī, kad vajag. Teiksim, naudu, tad viņi ātri var pārdot, iegūt šo naudu un šo naudu samaksāt, no, veikt maksājumus, kas viņiem ir jāveic. Ja, tad šajā brīdī, kad tirgi sasalst, to vairs nevar tik vienkārši izdarīt. Finanšu instrumentu cenas būtiski mazinās, un ja tā nauda ir vajadzīga, tad šie finanšu instrumenti ir jāpārdot ar zaudējumiem, ja, kas diezgan ātri vien šo likviditātes problēmu var radīt par maksātspējas problēmu. Ja vienkārši nu, pārdodot ar zaudējumiem, tas, nu, teiksim, paslikni šo finanšu iestāžu bilanses samazina kapitāla līmeni, šis kapitāla līmenis ir jāpajām. Jā. Ja to nevar izdarīt, nu, tad ir maksātnes. Tā kā tā bija pirmā lieta, centrālajām bankām bija jādara, un tur es teiktu šī aktīvu iegādes programma, šī papildus aktīvu iegādes programma, kas ir milzīgos apjomos, ja, kā mēs redzam slaidā, diezgan strauji palīdzēja šo situāciju. Uzlabot. Un šeit es kā piemēru uzliku valdības 10-gadīgo parādzību procentu likmes, kur mēs redzam, kas nu, faktiski Covid laikā, Covid sākumā, pandēmijas sākumā diezgan strauji pieauga faktiski visās Eiropas valstīs. Un parasti tā situācija ir tāda, ja pieauga neziņa vai riska līmenis pieauga, faktiski investori cenšas pārdot riskantākus aktīvus, kam tad šīs cenas rītās un pirkt mazāk riskantus aktīvus, kam cenas pieaug. Un parasti šādā gadījumā, ja risks pieaug, tad investori pārdot, nu, teiksim, Eiropas dienvidu valstu parādzības un pirkt Vācijas parādzības, kas nozīmē, ka principā, nu, Vācijas parādzību ienesīgumam būtu jāiet uz leju. Bet šeit mēs redzam, ka tā neziņa bija tik liela, kad arī Vācijas obligāciju ienesīgums pieauga, tas nozīmē, ka nu, faktiski nebija tāda riska pārnese no vieniem no riskantākiem uz mazāk riskantiem aktīviem, bet šī aktivitāte tirgos vienkārši būtiski mazinājās visās aktīvu klasēs. Ja? Un to centrālajām bankām bija jānovērš, kā mēs redzam pēc tātad šo monetārās politikas mēru iestartēšanas tātad šo valsts valdību parādzību ienesīgumu ir sasnieguši. Pirms Covid līmeņa vai daudzos gadījumos ir tu pirms Covid līmeņa. Tā kā finanšu tirgos tā situācija tika nostabilizēta. Tas, protams, arī ļāva stabilizēt ekonomiku kopumā. Ja, jo kas notiek, ja finanšu tirgi sasals, naudas plūsma nenotiek, un tas faktiski ļoti strauji sāk ietekmēt arī ekonomikas aktivitāti, arī uzņēmumus iedzīvotājus, ja, kas nu, faktiski lielā mērā var pastiprināt krīzi. Ja. Un šeit es varbūt īpaši nepieskaršos, bet vēlāk prezentācija būs publiska, un jūs varēsiet arī apskatīties tās atšķirības, bet nu, teiksim, tā galvenā lieta, ko es šeit gribētu pieminēt, ka krīzes aktīvi iegādes programma, lai gan mēs kā centrālā banka faktiski pirkām šajā programmā tieši tos pašus aktīvus, kā jau standarta aktīvi iegādes programmā, tomēr šie iegādes nosacījumi bija daudz, daudz elastīgi. Ja, ja standarta programmā faktiski šos vērtspapīrus nu, pērk proporcionāli Eiropas, nu, Eirozonas valstu ekonomikām un iedzīvotāju skaitam, ja tad šeit šie ierobežojumi tika noņemti un varēja daudz elastīgāk noteikt šos ikmēnešu ikdienas vērtspapīru uzpirkšanas apjomus atkarībā no tā, kā mainījās situācija. Kā es minēju, situācija mainījās dienu no dienas. Ja, un tur šī elastība ļoti palīdzēja. Un otrais monetārās operāciju bloks, ko es minēju, bija kredīta operācijas. Ja. Šeit bija jautājums par nosacījumiem, un nākamajā slaidā pat šie nosacījumi arī būs pieminēti, un pēc tam arī prezentācijā jūs varēsiet rūpīgāk izpētīt. Bet redzams, ka šīs krīzes laikā arī kredīta operācija, pieprasījums pēc kredīta operācijām būtiski pieaug. Ja. Nu, no vienas puses, protams, nosacījumi bija daudz labvēlīgāk, bet no otras puses arī, kā es minēju, šī likviditātes situācija sāsinājās jauna, daudzām finanšu iestādēm vajadzēja izveidot šo likviditātes buferi, lai
bankas, finanšu iestādes varētu arī atbalstīt uzņēmumus. Jo daudz ko Eiropā mēs redzam, ka neskatoties uz to, kad krīze bija diezgan dziļa, un parasti krīžu laikā arī kreditēšanas apjoms mazinās. Ja, tad šoreiz mēs redzējām, ka tieši daudz kur Eiropā kreditēšanas apjoms pieauga tieši īstermiņa aizdevumu uzņēmumiem, ja, lai varētu nu, faktiski savilkt galus kopā tajā brīdī, kad pēkšņi būtiski mazinās ieņēmumi, bet joprojām ir izdevumi. Darba algas ir jāmaksā, īres par telpām ir jāmaksā, procenti par kredītiem ir jāmaksā un tā tālāk. Ja. Un tad tajā starplaikā, kamēr teiksim, nu, uzņēmumi saprot, kā šo situāciju dzīvot tālāk, nu, šie finanšu līdzekļi bija pieejami un uzņēmumi varēja īstermiņā turpināt savu darbību. Un, protams, kad pieejamais finansējums no Centrālās bankas Komercbankām lielā mērā atbalsta šādu situāciju, un Komercbankām arī šie līdzekļi pieejami. Šeit mēs redzam zilie stabiņi, faktiski visas kredīta operāciju atlikumus, kas bija līdz Covid un tie gaišākie oranžie stabiņi, faktiski ir tātad šie jaunie aizdevumi pandēmijas laikā. Mēs redzam, ka Latvijas situācijā mums līdz šim Komercbankas neizmantoja kredīta operācijas, ja, bet faktiski pandēmijas laikā arī Latvijā bankas aizņēmās diezgan būtisku līdzekļu apjomu vēlāk redzēsim. Nu, šeit par nosacījumiem. Nu, faktiski šiem aizdevumiem tiek sniegta negatīva procenta likme. Tas nozīmē, ka Centrālā banka piemaksā Komercbankam par to, Komercbanku šos līdzekļus aizlūmās. Ja? Tad šī garantētā procenta likme ir vismaz mīnus 0,5%, bet ja Komercbankas krīzes laikā nesamazina kredīta portfeli vai palielina kredīta portfeli, tad šīs procenta likmes ir vēl pievilcīgākas. Ja? Šīs operācijas ir, protams, uz Covid laiku. Mēs redzam, viņas ir šogad un faktiski nākamgad jau ir atmaksājams, bet tātad, ja es minēju, ja bankas, ja Komercbankas tātad šos kredītus, savu kredītu portfeli nemazina, tad, nu, teiksim, procentu likumu ir sasniegt arī mīnus 1%. Ja, un, ja audzē kredītu portfeli, tad šie labvēlīgie nosacījumi tiek piemērot ilgāk. Komercbankām, protams, tas ir izdevīgi, ja, un šāds mērķēts kredīta operācijas lielā mērā tiek veiktas, lai nu, mazinātu, teiksim, krīzes negatīvo ietekmi uz kreditēšanu, ja, lai krīzes laikā bankas nevis mazinātu kredītu, bet tomēr turpinātu finansēt ekonomiku vai pat faktiski audzēt savu kredītu portfeli. Un, kā es minēju, mēs redzam, ka arī Latvijā šīs kredīta operācijas tika izmantotas kopumā bankas. Latvijas bankas līdz šim ir aizdāmušās 1,2 miljārdus eiro, un šīs kredīta operācijas turpmākās izsoles arī vēl tiek paredzētas, tā kā šīs droši vien nav stāsta beigas. Un mēs redzam, ka arī aktīvi iegādes ziņā, faktiski pēc pandēmijas, arī Latvijas bankas veiktās šīs vērtspapīru uzpirkšanas ir būtiski pieaugušas. Un kopumā, teiksim, eirosistēmas ietvaros, mēs esam nopirkuši apmēram 3,5 miljārdu eiro apmērā, apmēram trešo daļu no visiem Latvijas valdības vērtspapīriem. Un tas, protams, atviegloja arī valdībai aizņemšanās iespējas, ja, jo nav noslēpums, lai sniegtu krīzē šo atbalstu, valdībai ir nepieciešami finanšu līdzekļi, un arī valsts kase jau krīzes pirmajos brīžos gājā finanšu tirgos un emitēja pārdeva šīs parādzības. Ja, un tur savukārt procentu likmes bija ļoti pievilcīgas. Šeit mēs redzam, valsts kase veica divus aizņēmumus, un procentu likmes bija nu, laikam pozitīvas, bet tomēr diezgan tūs nulē. Ja, un tā kā šie līdzekļi ir valdības kontos, un valdība izmantoja šos līdzekļus, faktiski varēja sniegt krīzes atbalstu gan uzņēmumiem, gan iedzīvotājiem. Nu, un kopumā jāsaka, ka nu, tā lielā atšķirība, ka šo krīzi mēs piedzīvojām kā eirozonas dalībvalsts. Ja, un tas faktiski mums ļāva izmantot visu šīs iespējas un lēti aizņemties finanšu tirgos. Jāatgādina, ka sākoties krīzei
valūtas fondam pieteicās palīdzības lūdza vairāk kā 100 valstis kopumā, vairāk kā 100 pasaules valstis, kas nozīmē, ka šīm valstīm aizņemšanās iespējas tirgū faktiski nebija krīzes sākotnējā periodā. Ja? Un Latvijai dalība Eirozonā šajā krīzē radīja šo būtisko priekšrocību, ka mums bija aizņemšanās iespējas, mēs varējām aizņemties ļoti izdevīgi, tas ļāva valdībai sniegt šo atbalstu. Ja? Un kopumā mēs redzam, ka dalība Eirozonā ir būtiski samazinājusi valdības finansēšanās izmaksas, un šogad tās ir lēšams, apmēram tas ietaupījums ir lēšams ap 180 miljoniem eiro, kas ir faktiski tāds kultūras ministrijas gada budžets. Tātad šie līdzekļi paliek valdības rīcībā, un valdība šos līdzekļus var novirzīt dažādiem valstī aptaujumu mērķiem. Tālāk pārējot pie situācijas Latvijā, kā es minēju arī Latvijā, ekonomikas dziļākais punkts ir jau aiz muguras. Ja mēs apskatām tādu krīzes dinamiku, tad mēs redzam, ka faktiski jau pirmajā ceturksnī, lai gan ierobežojumi tika ieviesti marta vidū, marts ir pirmā ceturkša pēdējais mēnesis, tomēr daudzās nozarēs jau pirmajā ceturksnī mēs redzam diezgan lielus aktivitātes samazinājumus. Ja? Tad šie tumši zilie stabiņi, kas ir negatīvā teritorija, mēs redzam, ka jau pirmā ceturkša sniegums ļoti daudzās nozarēs bija negatīvs, kas parāda vien to, ka tur šis aktivitātes kritums bija milzīgs. Ja? Zamākais punkts tika sasniegts otrajā, ceturksnī un pēc IKP ātrā novērtējuma ekonomikā kopumā tas bija 9,6% kritums gads pret gadu, tāpēc šajā gada izteiksmē. Šeit es vēl gribētu pieminēt, ka bez Covid ietekmes Latvijas, teiksim, atsevišķas Latvijas nozares arī piedzīvoja tāds vai struktūrāls pārmaiņas, lai jau iepriekš aizsākušos aktivitātes samazināšanos, un tas lielā mērā faktiski arī nosaka to, ka Latvijā šis IKP kritums varbūt bija nedaudz dziļāks kā mūsu kaimiņu valstīs, piemēram, Lietuvā, tur šis kritums bija mazāk dziļš, tad mums jau transporta sektors līdz šim diezgan jūtami sašaurinājās, tur ogļu kravu pārkraušana būtiski mazinājās, ja, un transporta sektors jau ilgāku laiku ir uz tādas lēpējušas tendences. Un, protams, arī struktūrālās pārmaiņas banku sektorā, ja, kur joprojām dēļ šīm struktūrālām pārmaiņām arī šī, teiksim, aktivitāte bija ļoti vāja vai pat negatīva jau pirms pandēmijas laika. Jā. Protams, tad otrajā ceturksnī es paredzu, ka vairums nozaru būs negatīvā teritorijā, bet, kā es minēju, konfidences rādītāju un jaunākā mēnešu ienākošā informācija liecina, ka jau faktiski šobrīd notiek strauja atkopšanās un trešais ceturksnis jau būs būtiski labāks. Aptāvi rādītājos arī mēs redzam, kad šī krīze bija ļoti, ļoti strauja. Ja? Un šeit mēs redzam, ka tās tumšās līknes ir atbilstošo rādītāju dinamika iepriekšējās finanšu krīzes laikā. Tātad, sākot ar 2007. Gadu, kad Latvijā bija sākās tātad, šī dziļā finanšu krīze, tad, teiksim, šie konfidences rādītāji kritās. Bet viņi nekritās tik strauji kā šajā krīzē. Ja? Jo mēs redzam, oranžā līkne ir šīs krīzes dinamika. Mēs redzam, ka kritums bija daudz, daudz straujāks. Bet arī tas krīzes dziļums ir mazāks. Faktiski izskatās, ka minimums jau ir sasniegts, un kā es minēju, tad šis uzlabojums jau šobrīd ir vērojams. Jo tā kā sākumā tas izbildes bija ļoti, ļoti liels, un, protams, arī šī krīze ir dziļa, bet šī krīze izskatās, ka nebūs tik ilga kā iepriekš. Un kopumā tas nozīmē, ka IKP kritums nebūs tik liels. Un atkopšanās faktiski notiek visos sektoros, gan eksports, mēs redzam, preču eksports sāk atkopties, kas vien rāda to, ka arī mūsu tirdzniecības partnervalstīs pieprasījums atjaunojās, ja, un tur, lai gan joprojām ir, teiksim, eksportā gada izteiksmē neliels mīnusiņš, mēs redzam, ka jūnijā uzlabojums ir diezgan jūtams. Diemžēl pakalpojumu eksportā joprojām tāds būtisks uzlabojums nav vērojams, un visticamāk, ņemot vērā šo nenoteiktību ar vīrusu izplatību, tādu pakalpojumu kā ceļošana, kā aviācija, kas palīdz cilvēkiem ceļot, un vairāk citu pakalpojumu, droši vien neaprūpsies tik ātri.
Un arī mēs redzam, ka iekšzemē atjaunojās ekonomiskā aktivitāte. Tirdzniecība diezgan strauja ar soļiem, tātad šie lielie mīnusi, kas bija martā, aprīlī, maijā, tātad jūnijā jau ir būtiski mazinājušies. Mēs redzam, ka faktiski, nu, es atvainoju, šī ir apstrādes rūpniecība, kas lielā mērā ir kopā ar eksportu, es līdz uzliekšu tirdzniecību. Tirdzniecība ir šeit, un tirdzniecība diezgan strauja atjaunoja. Jā, un šeit īstenībā ir arī interesanta dinamika, mēs redzam, piemēram, pārtiks mazumtirdzniecība, kas ir šie oranžie stabiņi, ka pandēmijas laikā bija vērojams liels kritums, un tas loģiski rada jautājumu, vai tiešām cilvēki mazāk sāk lietot pārtiku pandēmijas laikā. Bet tur lielā mērā izpaužās tātad šis efekts, ko mēs redzējām, ka sākoties pandēmija ļoti daudz, kas diezgan strauji pazuda no veikalu plauktiem, un cilvēki izveidoja tādus uzkrājumus, sapirkās ilglietošanas pārtikas, tādas preces, kas nu, faktiski ilgi var tikt labādas, dažādas konzervas vai rīsus, friķus un tādas lietas. Un martā faktiski šis mazumtirdzniecības apgrozījums bija pārtikas jomā, bija varbūt netipiski liels, tādēļ aprīlī viņš bija mazāks, un, protams, arī robežas efekts ar Igauniju, jo, ja mēs skatāmies sīkāk, pārtikas tirdzniecībā ieskaita arī alkoholiskos dzērienus, un tur šis robežas efekts nostrādāja vienkārši no kaimiņiem. Tātad šajos pierobežas veikalos vairs neiepirkās šie iedzīvotāji. Tā kā aprīlī mēs redzējām pārtikas tirdzniecībā diezgan būtiski kritumu, bet kas jau turpmākajos mēnešos atkal atjaunojās. Un līdzīgi mēs redzam arī daudz citu preču tirdzniecībā, tātad šī atjaunošanās notiek, kas nozīmē, ka faktiski lielā mērā tātad šie fiziskie pārvietošanās ierobežojumi mazināja tirdzniecības aktivitāti, bet tomēr ierobežojums mazinot cilvēki atsāka. Tas lielā mērā izpaužās kā atliktais patēriņš. Jā. Tas risks bija, ka ja krīze mazinātu iedzīvotāju ienākumus, tad iedzīvotāji pēc krīzes periodā, pēc tam, kad ierobežojumi tiek noņemti, faktiski arī mazinātu savu patēriņu. Un tas, protams, negatīvāk ietekmēt visu ekonomiku. Izskatās, ka tas nenotika, un, kā jūs minēju, viens no iemesliem varētu būt, ka bezdarbs nepieauga tik strauji. Jā. Bezdarbs pieauga tik straujāk, ja bezdarbs pieauga straujāk iedzīvotājiem daudz lielākā mērā kristos ienākumu, jā, un tad iedzīvotāji būtu spiesti samazināt savu. Tad, atgriežoties pie iepriekšējiem slaidiem, un te es varbūt pakavēšos vēl pie būvniecības nozares, kas ir interesanti arī raugoties nākotnē. Pirmajā ceturksnī mēs redzējām, ka būvniecība faktiski bija nu, gandrīz vienīgā nozara, kas joprojām uzrādīja ļoti strauju, pat straujā pieauguma nekā iepriekš 19. Gadā. Nu, nozara ir krīzai izies cauri sausām kājām, bet nu, tas lielā mērā bija viensreiz efekts, jo tieši gada sākumā sākļa tā, ka būvnieki nodeva eksploatācijā tādus ļoti lielus būvniecības projektus, kas nu, faktiski palielināja to aktivitāti, un otrajā ceturksnī mēs redzam nelielu kritumu. Bet tomēr augoties nākotnē ir paredzams, ka būvniecībai veiksies diezgan labi, jo gan liela no daļa, nu, pietiekoši nozīmīga daļa no valdības sniegta atbalsta Covid laikā, realizēsies kā infrastruktūras dažādu objektu būvniecība, gan arī sagaidāmās naudas no Eiropas Savienības. Droši vien daļai tiks investēts dažādu ēku, būvju, ceļu infrastruktūras būvniecībā, ja, un kas radīs nozarei papildus pieprasījumu. Latvijas bankā mums pat īstenībā ir bažas, vai šie papildus līdzekļi, kas turpmākajos gados nozarē būs pieejami, vai tas neradīs arī tā kā mazu pārkaršanu šajā nozarē. Jo šo grafiku varbūt ir grūti saprast, bet tie tumši zilie stabiņi faktiski parāda būvniecības apjomu, kāds tas būtu, ja būvniecība attīstītos nu, līdzās ar ekonomiku, tikpat strauji kā ekonomika kopumā. Jā. Un tie pārējo krāsu stabiņi ir nu, faktiski dažādu šo papildus finanšu līdzekļu iespējamā ietekme. Nu, atkarībā no tā, cik daudz no visiem šiem pieejamiem finanšu līdzekļiem, kas Latvijā būs pieejami turpmākajos gados, jo šobrīd ir pieejami kā Covid atbalsts, kā valdības sniegtais Covid atbalsts, nu, cik lielā mērā tie tiks ieguldīti tieši dažādu būvju celtniecībā. Ja? Un tur mēs redzam, ka faktiski šis būvniecības īpatsvars ekonomikā, kas nu, normālos apstākļos ir 5-6% no ekonomikas, nu, viņš var pieaugt jau tur līdz pat tū 8% nākamgad un turēties tur, teiksim, 6-7-8% robežā. Ja? Kas varbūt no vienas puses neliekās tik strauji, tik liels pieaugums, tik
strauši pieaugums un faktiski atgriežoties atpakaļ ir mazāks pieaugums, kā mēs redzējām iepriekšējā pirms finanšu krīzes periodā, kad mums bija šis nekustamā īpašuma būvniecības tāda izteikta pārkaršana, ja, bet tomēr raugoties uz būvniecības nozares kapacitāti izskatās, ka jau šobrīd šis būvniecības jaudas ir diezgan lielā mērā noslogots. Ja, ja mēs mēģinām nu, faktiski ieskatīties detalizētāk, mēs redzam, ka nu, salīdzinot teiksim, ar to iepriekšējo būvu laiku, nodarbinātība būvniecībā, kas ir šī dzeltenīga oranžā līgna, šobrīd ir daudz mazāka nekā tā bija tajā laikā. Ja? Bet savukārt produktivitāte, kas ir šī zaļā līgne, nu, ir faktiski tādā pašā līmenī. Ja? Tas nozīmē, ka kopumā tā būvniecības jauda īstenībā ir pat mazāka nekā iepriekšējā pārkaršanas laikā, ja, un lai būtiski kāpinātu apjomus šobrīd, ja, ja būvniecībai ir šī papildus finanšu plūsma un papildus pieprasījums, tad skaidrs, ka būvniecībā būs būtiski jākāpina arī nodarbinātība. Ja. Jautājums, vai šie cilvēki ir pieejami Latvijā. Bezdarbs ir nedaudz pieaudzis, nu, līdz to liktos, ka iespējams tad, nu, teiksim, tā būtu iespēja bez darba esošiem cilvēkiem atrast darbu, bet tur noteikti ir dažādi struktūrāli efekti. Bezdarba pieaugumā ir ļoti daudz pakalpojumu, nu, teiksim, cilvēki, kas iepriekš strādāja pakalpojumu nozarē, viesmīlības nozarēs, piemēram. Jautājums, vai šie cilvēki uzreiz varēs uzsākt darbu būvniecības nozarē, ja? Kas nozīmē, ka nu, šo cilvēku vai darbinieku trūkums visticamāk tiks novērots, kas nozīmē, ka tur pieaugs algas, kas darbiniekam ir laba zīme. Bet būvnieku pasūtītājiem tā ir slikta zīme, jo būvniecības izmaksas augs, būvniecības cenas augs, ja, un līdz ar to teiksim par šo naudiņu, kas Latvijai būs pieejama, no kopumā tiks uzbūvēts mazāk būves, kas izmaksās dārgāk, un, protams, ja tiešām būvniecība netiek galā ar visiem pasūtījumiem, droši vien arī cietīs kvalitātes. Šis būves tiks uzbūvēts mazāk kvalitātes straujākos tempos, mazākā kvalitāte. Tā ir viena no lietām, kas noteikti būs valdības dienas kārtībā turpmākos gadus. Pārējot pie bezdarba, šeit redzams, ka bezdarbs salīdzinot ar pirms pandēmijas laiku ir pieaudzis no 6,9% uz 10,1%, bet pieaugums ir daudz mazāk strauši, kā tas bija iepriekšējā krīzē, kur mēs varbūt jūs atceraties, ka bezdarbs pieauga apmēram 5%, mēs tur nedaudz zem vai tuvu 20%, jo tas pieaugums bija dramatiski. Šoreiz pieaugums ir daudz mazāks. Un viens no iemesliem ir tātad šie dīkstāvs pabalsts. Mēs redzam, uz oranžais stabiņš ir dīkstāvs pabalsts saņēmēji procentuālā attiecība pret darbspējas vecuma iedzīvotājiem. Mēs redzam, ka faktiski tas strādāja kā tāds absorbēšanas mehānisms bezdarba pieaugumā. Tātad, ja nebūtu šie dīkstāvs pabalsti, mēs esam, nu, bezdarbs būtu droši vien jūtami virs 10% šobrīd. Un faktiski mēs redzam, ka nu, līdz ar ekonomiskās situācijas uzlabošanu šajā grafikā labajā pusē, mēs redzam, ka šīs bezdarba gaidas mazinās un nodarbinātības gaidas un uzņēmuma puses arī uzlabojās, tā kā šī situācija uzlabojās, un ja tiešām nav šīs slimības otrais vilnis, vai tas nav tik ass, tad skaidrs, ka bezdarbs arī turpmāk būtiski nepieaug. Nedaudz arī par kreditēšanu, un šo attēlu es ieliku varbūt, lai nedaudz kontrastētu tās norises, ko es minēju Eiropā, jo Eiropā daudzās valstīs kreditēšanas apjomi pandēmijas laikā pieauga. Diemžēl Latvijā mēs redzam, ka šeit es uzliku uzņēmumu kreditēšanu, ka uzņēmumu kreditēšanas apjomi ir faktiski pats samazinājušies. Samazinājums, lai gan sākās pagājušā gada beigās, jo jau tad, teiksim, bez pandēmijas ietekmes bija sagaidāms, ka ekonomika sabremzēsies, bet pandēmijas laikā faktiski šie kredīta apjomi ir nu, bijuši diezgan nemainīgi, un arī faktiski bankas ziņo, ka gan no uzņēmuma puses ir samazinājies pieprasījums pēc kredītiem, gan arī faktiski bankas ir pastiprinājušas kredītu standartus. Ja, es teiktu tām bankām, kas aizņēmās no Latvijas bankas šīs kredīta operācijas, būs tomēr jāpacenšās ar kreditēšanu, lai faktiski saņemtu šos visam labvēlīgos nosacījumus. Ja. Un šobrīd jāsaka, nu, raugoties
raugoties mēneša rādītājs, tad nu, pēdējā mēneša rādītāja to var liecināt, ka kad šeit ir ceturkšņa data, bet ja mēs raugamies par mēnešiem, tad mēs redzam, ka pēdējos mēnešos šī situācija tomēr sāk uzlabojoties. Vēl pavisam īsi par inflāciju, mums es pārēju pie valdības atbalsta pasākumiem līdz ar ekonomikas, faktiski, nu, tādu ekonomikas aktivitāti samazinājumu ar inflāciju gaidāmu būtiski zamāka Latvijā. Šogad, lai gan vairāk dēļ naftas cenām, kas ir bijušas diezgan zemas visu gadu sākumu, un līdz ar to teiksim, jau šogad mēs sagaidām inflāciju nulis apmērā, nu, faktiski kopumu, nu, teiksim, vidēji patēriņa groza vērtība nemainīsies šogad, jau nākamgad mēs sagaidām pavisam, pavisam zemu inflāciju arī ļoti tuvu nulei, ko gan lielā mērā ietekmēs tad jau šie ekonomikas, nu, teiksim, šīs krīzes ietekmes efekta ekonomikas aktivitātes samāk, līdz to nu, pieprasījums mazāks un inflācija arī zemāk. Un kopsilkums slaids par prognozēm. Es teiktu, ka teiksim, mūsu bāzes prognozes šī gadā IKB kritums 7,5% apjomā, bet, kā jūs minēju, tad šī situācija šobrīd izskatās labvēlīgāk. Ja atkopšanās ir straujāk, kā gaidīts, un izskatās, kad nu, teiksim, mēs ejam uz labvēlīgā scenārija realizēšanos, kur mēs sagaidījām labvēlīgā scenārija gadījumā daudz mazāku IKB kritumu un iespējams faktiskā situācija, ja vien valdība atkal neievieš papildus ierobežojumus dēļ slimības izplatības, ja, tad faktiskā situācija varētu pat vēl nedaudz labāka kā mūsu optimistiskajā scenārijā. Kritums ekonomikā, protams, recesija, bet mazāk izteikti kā sākotnēji gaidīs. Tā kā cerēsim, ka šī brīža tendence arī turpināsies un tas kritums kopumā nebūs tik liels. Protams, atkopšanās nākamgad arī līdz to ir sagaidāms straujāk. Es saprotu, ir jautājums, kas ir SPCI, tas ir saskaņotais patēriņa cenu indeks, tas ir inflācijas rādītājs. Un inflācijas rādītājs, ko aprēķina Eurostats, viņš ir tā metodoloģija, ir harmonizēta visām Eiropas Savienības valstīm vienāda, ja, un līdz ar to tad šis rādītājs ir salīdzināms dažādu Eiropas valstu starpā, bet tā vien ir tā pati inflācija un kopumā rādītājs skaitlis ļoti minimāli atšķirās no mūsu nacionālā inflācijas mēra. Tas ir tas pats patēriņa grozs, kam tiek mērīts cenu pārmaiņas, vienkārši tas patēriņa grozs ir visiem vienādi konstruēts un nedaudz atšķirās no nacionālajiem patēriņa groziem. Bet parasti nacionālo inflācijas mēru un saskaņotošo inflācijas mēru tā atšķirība ļoti maz, 0,1 neīpaši vairāk. Nu, tālāk, kā es minēju, pāriesim pie valdības atbalsta krīzes laikā, un varbūt arī ieskatīšos nedaudz arī tālākā nākotnē, kas būtu darāms. Nu, un pirmkārt, tas, ko arī Latvijas Bankas prezidents jau vairāk kārt arī publiski ir minējis, tad šī krīze Latvijai bija tāda pirmā pieaugušo krīze, tādā ziņā, ka mēs stāvējām uz savām kājām un paši pieņēmām lēmumus par to, kā tad šo krīzi pārvarēt. Jā, jo, ja mēs skatāmies visās iepriekšējās krīzēs, nu, Latvija nevienmēr varēja pati finanšu tirgos aizņemties līdzekļus un ne pati pieņemt lēmumus, kas tad būtu jādara krīzes laikā. Mēs aicinājām gan Starptautisko valūtas fondu, esam aicinājuši Starptautisko valūtas fondu palīgā, gan Eiropas komisiju palīgā. Jā, un šī palīdzība vienmēr nāk ar nosacījumiem, jā, ir šo iestāžu misijas, kas brauc šeit un rekomendē, ko tad valstī būtu jādara. Bet šoreiz nekā tāda nebija. Latvija bija pat uz savām kājām. Mēs paši varējām domāt un darīt, tātad, nu, kā tad šo krīzi risināt. Ja, un Latvijas Bankas puses, tas, ko mēs ieteicām valdībai, tad ir šis mērķiecīgais pakāpeniskums, kas nozīmē, ka krīze attīstījās dienu no dienas, un kam ir jāsako līdz un atbilstoši, tad šī attīstībai arī jāpieņem lēmumu, ko darīt. Mēs ļoti sekojām līdz tātad šī risku sadalē, lai nebūtu tā, ka ar sabiedrisko naudu mēs vienkārši izglābjam atsevišķus uzņēmumus, kas kopumā sabiedrībai sniedz, teiksim, tādu nevisai lielu pienesumu, mēs mēģinām sekot līdz, lai tad šī atbalsta pasākums sniegtu, teiksim, tādu maksimālu labumu visai sabiedrībai kopumā, jā.
Un vēl viena lieta, ka mēs rūpīgi sekojam līdz, lai faktiski nu, šie tēriņi, ko valdība veids, lai būtu ilgtspējīgi, ja, un mums likās varbūt kaut kas neatbilstoši, tad arī teiksim, dažādās sanāksmēs, kur spried par šiem krīzes atbalsta instrumentiem, mēs arī piedalījāmies un izteicām savu viedokli. Un tā viena no lietām, kādēļ Latvija šobrīd varēja sniegt atbalstu bez dalības Eirozonai, ir tas, ka valdība iepriekšējos gadus rīkojusies diezgan pragmatiski. Tātad šis Latvijas kopējais valdības parāda apjoms salīdzinot ar citām Eiropas valstīm, nu, bija salīdzinoši zemes. Ja. Līdz ar to, teiksim, arī tas uzlaboja šīs aizņemšanās iespējas. Mēs redzam, ka krīzes rezultātā, protams, mēs sagaidām, ka valdības parāds pieaugs, bet nu, pieaugs arī līdz tādam saprātīgam līmenim. Mūsuprāt, teiksim, tāds saprātīgs ilgā termiņā uzturams līmenis ir ap 50 līdz 55% no iekšējās koprodukta, kas nozīmē, ka faktiski, ja Latvijas valsts parāds šīs krīzes laikā nepārsniegt šo līmeni, tas nozīmē, nu, ka faktiski nākošajā krīzē mēs varētu ieiet ar tik pat zemu parādu līmeni, kā mēs iegājām šajā krīzē, ja, un mums atkal šīs aizņemšanās iespējas būtu. Protams, ka krīzes atbalsts prasīja līdzekļus, ja, un tas nozīmē, ka budžeta deficīts šogad būs diezgan nozīmīgs, 7,3% mūsu prognoze, un tālāk turpmākajos gados samazināsies, ja, bet kā es minēju, teiksim, nu, tas parāda prognoze liecina, ka mēs nu, faktiski ap to 50% no IKP parāda līmeni ir iziesim no krīzes. Nu, ja būs otrais vilnis, un kas prasīs vēl papildus valdības pasākums, ko mēs uz parāds var pieaugt, bet nu, šobrīd izskatās, ka mēs to kritisko līmeni nepārsniegs. Un kāds tad bija šis valdības parāds krīzē? Kopumā, kā es minēju, valdības atbalsts krīzē, kopumā, kā es minēju, nu, teiksim, tas atbalsts bija pareizs. Tie instrumenti bija tik veidot, lai faktiski mazinātu tās galvenās problēmas, ko krīze radīja gan iedzīvotājiem, gan uzņēmumiem. Tad šie dīkstāvs pabalsts bija viena būtiska sastāvdaļa, ja, un iepriekš attēlā mēs arī redzējām, ka faktiski tas daudzās Eiropas valstīs ļāva ierobežot bezdarba pieaugumu arī Latvijā, bet tomēr Latvijā šī pabalsta intensitāte bija nu, zamāka kā daudzās citās Eiropas valstīs, kas lielā mērā droši vien ir saistīts ar detaļām, ar šiem, teiksim, kritērijiem, uz kādiem un kam šis pabalsts tiks sniegts. Ja. Latvijā šo pabalstu sniedz nu, gadījumos, kad ir iestājusies 100% dīkstāvu, faktiski darbinieks nav darbā, un tikai tad var saņemt šo pabalstu. Daudz kur citur Eiropā šo pabalstu sniedz arī tiem darbiniekiem, kam krīzes dēļ samazinās darba laiks, bet kas joprojām turpināja strādāt uz pusslodzi, uz trešdaļu slodzi vai uz divu trešdaļu slodzi. Ja, un arī šajā gadījumā nu, kompensē to zudušo darba daļu, ja, zudušo ienākumu daļu. Kas daudzos gadījumos, nu, patiesi, kas ir elastīgāk pieejama, kas ļauj pieteikties daudz plašākam uzņēmumu lokam, jo, ja mēs teiksim, padomājam, tad nu, ne jau visi uzņēmumi var krīzes ietekmē, piemēram, apgrozījums krītās pa 30-40%, ne visi uzņēmumi var, teiksim, pilnīgi darbiniekus laist mājās uz, teiksim, uz pilnu laiku, ja. Jo ir īpaši ražošanas sektors, ir dažādi procesi, kur, teiksim, ir vajadzīgs specifisks zināšanas, dažādi iekārtu operatori, ja, maiņu, darbs un tā tālāk, un kur šie cilvēki pat īsti tā aizvietojami nav, ja, un, ja tas ražošanas process jauda noslodz mazinās par tiem 30-40%, lai tos 60-70 atlikušos procentus nodrošinātu, nu, tas cilvēks joprojām ir vajadzīgs. Viņš varbūt nestrādā pilnu darbu dienu vai pilnu darbu laiku, bet šis cilvēks ir vajadzīgs uz vietas, bet šie cilvēki vienkārši procesus nevar tikt nodrošināts. Tādēļ šī daļlaika dīkstāves atbalsts, manuprāt, ir diezgan būtisks, un to mēs arī rekomendējām valdībai šīs pandēmijas laikā, tur gan tie lēmumi tika pieņemti, kā tika pieņemti, bet nu, noteikti nākotnē šo instrumentu darētu saglabāt Latvijas ekonomiskās politikas instrumentārijā un arī šajā krīzē un arī citās krīzēs. Nu, tas instruments starptautiski ir pierādījis diezgan veiksmīgs un to būtu vērts arī izmantot atkārtoti turpmāk. Mērķi krīzes recesijas laikā mazināt pēc darba pieaugumu.
Tad iedzīvotājiem tiks sniegts arī, teiksim, gan standarta sociālais atbalsts, kas ir bezdarbnieku pabalsts un citi instrumenti, bet arī dažādi papildus sociāla atbalsta elementi tiek ieviesti, kā, piemēram, šis bezdarbnieku palīdzības pabalsts, lai arī tiekam, kam faktiski no šis bezdarbnieku pabalsts ir ļoti, vai nu būtu ļoti maz dēļ tā, kad iepriekš nodokļi ir samaksāti mazā apmērā, gan arī citi iemesli dēļ, piemēram, kāds jau pirms pandēmijas ir bijis bezdarbnieks un jau kādu laiku viņam šis bezdarba pabalsts beigtos, lai tomēr šie iedzīvotāji nepalika bez ienākumiem, un tur šie 180 eiro tika ieviests kā šis bezdarbnieku palīdzības pabalsts, kas arī turpinās pēc formālā bezdarba pabalsta saņemšanas laika beigām. Nu, tāpat es arī uz dīkstāviem, šis dīkstāviju palīdzības pabalsts un dažādi citādāk atbalsta veidi ģimenēm ar bērniem. Tā tālāk. Nu, un arī, protams, daudz, kur jo īpaši medicīnā, tad tur šiem darbiniekiem arī tika sniegts piemaksas par darbu. Tad šajos Covid apstākļos, jo tiešām cilvēki riskēja ar savu dzīvību, palīdzot citiem, tā kā tas ļoti atbalstāms. Arī uzņēmumiem tiks sniegts diezgan būtisks atbalsts, un arī tur ir vairāki instrumenti, ko valdība iedarbināja, tad viena joma bija caur Altumu, kas ir Latvijas tāda attīstības finansējuma institūcija. Tur tika izveidots šīs pandēmijas programmas, kas ļāva uzņēmumiem sniegt aizdevumus, gan garantijas aizdevumu saņemšanai vai, teiksim, kredītu pārstruktūrēšanai komercbanku sektorā, gan arī tika ieviests kapitāla instrumentu, kapitāla atbalsta fonds tajos gadījumos, kad faktiski uzņēmumi jau šī, teiksim, likviditātes problēma sāk āriet maksāt nespējas problēmā, bet tomēr, teiksim, tā ir pandēmija pārējoša parādība visticamāk un teiksim, normālās apstākļos šie uzņēmumi joprojām būs spējīgi turpināt strādāt. Ja šie uzņēmumi vai īpaši ir pietiekoši nozīmīgi ekonomikai, tad nu, teiksim, šie kapitāla instrumenti ļauj tā kā, nu, teiksim, pārziemot un turpināt uzņēmumu strādāt pēc tam, kad šī pandēmija beidzās. Kapitāla instrumenti nozīmē, ka vienkārši valsts ar savu ieguldījumu iet uzņēmumu kapitālā, faktiski tā kā kļūst par uzņēmumu īpašnieku uz kādu laiku, un tad kad šie, teiksim, šī uzņēmuma normālā darbība atjaunojās pēc zināmu laiku, tad, nu, faktiski arī valsts iziet no kapitāla, nu, faktiski nopērk un pārdot šīs kapitāla lietas. Būtisks instruments bija arī uzņēmumiem sniegtās nodokļu brīvdienas, ko arī diezgan aktīvi uzņēmumi izmantoja. Kopumā, ja Altuma instrumentu kopumā bija miljārdu eiro, tad tur, teiksim, tā izmantošana bija, teiksim, vairāk 100 miljonus eiro izmantoja, bet nodokļu brīvdienā tur tiešām pieteicās diezgan daudz, un tajā brīdī, kad uzņēmumiem kritās apgrozījums, teiksim, nebija šo līdzekļu, lai veiktu, teiksim, šos tekošos maksājumus, tad, teiksim, nodokļu brīvdienas kā instruments diezgan būtiski atbalsts sniedz uzņēmumiem šādā situācijā. Tad tiks sniegts arī atbalsts dažādām nozarēm, turismu nozarei, lauksaimniecībai, citām nozarēm un arī kā faktiski dažādu nomas maksu samazināšanu. Tajos gadījumos, kad valsts vai pašvaldība izīrē telpas, un šajās telpās tiek veikta uzņēmējdarbība, vai tā būtu kafēnīca vai kāda cita uzņēmējdarbība, tad arī tur valsts nāca pretī un piedāvāja šo nomas maksu samazināšanu vai pat atcelšanu uz kādu laiku. Un diezgan būtiski ieguldījumi, kā vēl viens papildus instruments, tik veikt arī valsts uzņēmumu kapitālā. Tad šis lielākais zināmais ir Air Baltica, kas jau mēdījos kādu laiku apakaļ tika apspriests, bet arī daudz kur citur valsts dzelzceļā, lidostā un citur. Starp citu arī veselības aprūpes sistēma slimnīcā, šie papildus līdzekļi bija pieejami un tika ieguldīti. Un faktiski šie atbalsta mehānismi iedzīvotājiem un uzņēmumiem kopumā nu ļāva, teiksim, atvieglot to pirmo to aso krīzes situāciju, kad
kad šī ekonomiskā aktivitāte būtiski nokritās un kad ierobežojumi bija spēka. Ja? Ja mēs raugamies uz situāciju šobrīd, kad ierobežojumi ir atcelti, ekonomika atkopjās, bet joprojām mēs neesam sasnieguši nu, teiksim, pirms pandēmijas ekonomikas apjomu, tad tas nākamais īsti instrumenta bloks, ko šeit nosauc par valsts pasūtījumu, ir tieši laikā, ja, jo ņemot vērā, ka nu, teiksim, visapkārt Latvijai mūsu tirdzniecības partneru valstīs, tad šis pieprasījums, lai gan atjaunojās, joprojām nav tik augsts kā pirms, pandēmijas, ja, nu, tad, teiksim, kopumā ekonomikā pieprasījuma apjoms nu, arī ir zemāks nekā pirms krīzes. Līdz to valsts ar papildus pasūtījumu šo teiksim, pieprasījumu var veicināt. Ja. Un valsts arī teiksim, ir, nu, valdība ir pieņēmusi dažādas lēmumus, nu, kas teiksim, ļauj šo pieprasījumu veicināt. Ja. Valdība ir atvēlējusi papildus līdzekļus gan ceļu uzturēšanai un remontam. Valdība ir palielinājusi arī pašvaldībām aizņemšanās iespējas, lai finansētu dažādas papildus infrastruktūras, objektu celtniecību. Kā jau es minēju, veselības aprūpē tika ieguldīta arī zināt līdzekļi nu, dažādām citādākām valsts vajadzībām. Kristaps man signalizēja, ka laiks man ir iztecējis, bet vairāk, kad Māri ietaupīties, vēl līdās visam īsi. Pabeigšu. Ko es vēl gribēju pieminēt, bez valsts atbalsta šajā krīzē tāds krasi atšķirīgi rīkojas arī Komercbankas. Ja iepriekšējā krīzē mēs redzējām, ka nu, faktiski ļoti daudziem kredītņēmējiem radās problēmas. Šos kredītu maksājumus nevarot veikt, nu, teiksim, iestājās diezgan nelabvēlīgas sekas. Tad, un, protams, tur tā atšķirība arī krīzes atšķirība bija tāda, ka tā krīze bija dziļāka un ilgāka. Jā. Tad šobrīd banku sektora rīcība bija savādāk, un banku sektors diezgan aktīvi piedāvāja tātad saviem klientiem, kas tiešām ir ietekmēti dēļ šīs pandēmijas, nevis kādām citām jau ilgstošām struktūrālām problēmām. Nu, teiksim, bankas nāca pie pretīm nākoši un pārstruktūrēja tātad šos kredītus vai piedāvāja šīs kredītu brīvdienas, kas nu, teiksim, būtiski atviegloja tātad šos maksājumus, ko uzņēmumiem vai maisājumniecībām citkārt būtu jāveic normālus apstākļus par saviem kredītiem. Jo, tā kā kopumā ir īpaši uzņēmumiem, teiksim, apmēram 12% no kredītu portfeļa, tātad šīs kredītu brīvdienas tika piešķirts un maisājumniecībām arī pietiekoši nozīmīgi apjomā. Tā kā bez valdības atbalsta arī nopietnas Komercbankas šajā krīzē rīkojas diezgan atbildīgi. Raugoties nākotnē, kā es minēju, tad neskatoties to, kad, vai papildus tam, ka valdība jau šobrīd ir atvēlējusi pietiekoši nozīmīgus līdzekļus šīs Covid krīzes risināšanai, kas ir apmēram no, 2 miljardiem eiro. Turpmākajos gados papildus tam būs Latvijai pieejams vēl finansējums arī no Eiropas Savienības, jo Eiropas Savienība valsts vadītāji ir vienojušies par, teiksim, tādu papildus finanšu līdzekļu pieejamību, kas sauc par Next Generation EU fonda izveidi, kur, teiksim, Eiropas komisija aizņēmsies un tālāk Eiropas dalību valstīm būs pieejami šie finanšu līdzekļi. Latvijai kopumā ir lēšams, ka 2,5 miljārdu eiro apmērā, kur šie naudas līdzekļi jau būs nu, faktiski jāiztērē vai jāiegulda dažādos projektos tuvāko gadu laikā, kas ir papildus finansējums tautsaimniecībai. Un plus, faktiski arī sākoties jaunajai Eiropas fondu perspektīvai, arī tur Latvijai būs pieejams diezgan milzīgs līdzekļu apjoms ap 8 miljardiem eiro, kas ir vairāk nekā sākotnēji lēsts un sākotnējās sarunās Eiropas Savienībā, teiksim, varēja sagaidīt, kad Latvijai šis pieejamais līdzekļu apjoms būs mazāks, bet tomēr viņš ir pietiekoši būtisks, un arī tā nauda būs jāiegūt dažādu valsts vajadzību realizācijā. Ja, bet šeit, kā es minēju, kad es pieskāros būvniecības nozarē, ja pietiekoši nozīmīgi daļa šiem līdzekļiem aiziet dažādu objektu būvniecībā, tas skaidrs, ka tas var radīt arī šīs būvniecības nozares pārkaršu. Līdz ar to, nu, teiksim, raugoties nākotnē, tas viens no uzdevumiem, ko valdībai būs jārisina, kā dažādot šo līdzekļu ieguldīšanas veidus, pirmkārt, lai būvniecības nozare mums nepārkarstu, lai mēs arī risinātu tautsaimniecībā esošās problēmas. Un šīs problēmas ļoti daudz,
daudzās jomās ir nepieciešams reformas, kam būs vajadzīgi līdzekļi, un arī pasaulē, teiksim, tās tendences mainās, un šobrīd, teiksim, es vien vairāk un vairāk aktuālāk jautājumu kļūst ar saistību ar vidas aizsardzību, ja, un liela daļa no Eiropas pieejamās naudas, nu, teiksim, nāks ar nosacījumu, ka, nu, arī tur ir jāiegulda šīs vidas situācijas uzlabošanā, ja, un tas arī būs milzīgs, teiksim, tāds risināmo problēmu bloks, risināmo jautājumu bloks, kur Latvijai, ja šobrīd varbūt lielāks fokus ir uz ēku siltināšanu, aktuāla problēma ir ražošanas uzņēmumos, teiksim, energoefektivitātes uzlabošana, ja, tad droši vien papildus tam Latvijā būs jārunā arī par to, nu, kā mēs šajos jaunajos apstākļos, kad finansējums dažādiem vidas projektiem pieaug, kā mēs varam arī mēģināt no šīs jaunās tendences arī varbūt kaut ko nopelnīt. Mēs varam Latvijā ražot kaut kādus vidas risinājumus, ja nevar būt kaut kādus saules paneļus vai vēja turbīnas, tad varbūt mēs varam ražot kaut kādu, nu, teiksim, datorprogrammas vai sistēmas, kas palīdz, nu, optimizēt, sakārtot lietas, kaut kur ražošanā, uzlabot efektivitāti un uzlabot arī faktiski tad šo darbību tādā ziņā, ka, nu, teiksim, šī ražošana vai kāda saimnieciskā darbība, nu, vidē nodar mazāk kaitē. Tā kā tās iespējas ir, Latvijā zināmas iestrādes ir, un par to noteikti būs jādomā. Bet varbūt īsti uzskaitot tās galvenās struktūrālās problēmas, kas Latvijā ir, kas arī sasaucās ar tām jaunajām tendencēm, tad šī viena joma ir digitalizācija, kas jo īpaši pēc pandēmijas noteikti aktualizēsies. Cilvēku pandēmijas laikā liela daļa strādāja attālināt, es domāju, šī tendence arī turpināsies pēc pandēmijas laika, un daudzas lietas digitalizēsies, un mēs raugamies situāciju Latvijā, tad kopumā tā aina ir tāda, kad infrastruktūra savienojamība, šie, teiksim, interneta tīkls ir izveidots pietiekoši plašs un pietiekoši pieejams, bet digitālo prasmju jomā un digitālo tehnoloģiju izmantošanas uzņēmumos jomā Latvija tomēr atpaliek no Eiropas vidējiem rādītājiem, un, teiksim, nu, neskatoties to, ka mums ir infrastruktūra, mēs šo infrastruktūru varbūt neizmantojam pilnā apmērā, kā mēs to varētu darīt. Tur droši vien ir vērts ieguldīt līdzekļus, lai cilvēks apmācītu jaudīgāk un efektīvāk šīs jaunās tehnoloģijas lietot, tas noteikti sniegt pozitīvu pienesumu ekonomikai. Tāpat tās ilga runātais jautājums par izglītības sistēmu, kur arī, ja mēs ticam pasaules konkurētspējas ziņojumā sniegtiem novērtējiem, nu, tomēr tās prasmes un spējas, ko demonstrē mūsu skolu un augstskolu beidzēji, tomēr nav tik lielā mērā savietojums ar konkurētspējīgu ekonomiku, kā daudzās citās valstīs. Mēs redzam, kad šeit ir pietiekoši daudz valstis, Latvija ir sarkanais rombiņš, virs Latvijas ir pietiekoši daudz valsts, kur šīs prasmes un spējas tiek novērtotas kā atbilstošāks, konkurētspējīgas ekonomikas vajadzībām, un daudz no tām valstīm faktiski ieguva izglītībā pat mazāk nekā Latvija relatīvi pret ekonomiku. Tā kā šeit ir teiksim, iespējas darīt labāk, un šīs iespējas, tas noteikti nav saistīts ar, piemēram, ar jums, ar skolotājiem, tas ir saistīts ar plānošanu valsts līmenī, un jau ilgi zinām problēma ir, ka, nu, teiksim, līdz ar, teiksim, šo reģionālo politiku, kāda ir bijusi, nu, teiksim, daudzas lietas Latvijā ir ļoti fragmentētas, jo, no divas, kad, teiksim, pie jaunās novada reformas, ja tiešām izdosies, tātad šīs reformas kontekstā arī, teiksim, nu, stiprināt skolas Latvijā, jā, tad, nu, tas noteikti rezultēsies arī labākos izglītības snieguma rādītājos. Jautājums par prasmēm arī ļoti aktuāls. Mēs redzam, ka faktiski, ja mēs paskatāmies Eiropā, tad, teiksim, Eiropas valstu ekonomiku, teiksim, tādā nozaru dalījumā, tad tās nozars, kas sniedz vislielāko pievienoto vērtību, to ir saistīts ar tā saucamajām STEM prasmēm. Tā ir, nu, farmācija, ķīmija, datora, elektronika, dažādi transporta līdzekļi, mašīnu, iekārtu, ražošana. Ja? Nu, kas tomēr prasa matemātikas, fizikas, ķīmijas, bioloģijas zināšanas,
Diemžēl Latvijā joprojām, teiksim, šajās jomās skolēni, nu, es saprotu, ir grūti varbūt apgūt šīs jomas, bet eksāmenus nekārto. Tik daudz kā varbūt varētu. Jā. Tā kā tās ir jau zināmas problēmas un risināmas problēmas, un visu šo problēmu risināšanai vajadzēs papildus finansējums. Būs vajadzīgs papildus finansējums, nav Latvijai, kā es minēju, tuvākajos gados būs pieejami, noteikti būtu jāiegūt arī šo problēmu risināšanā. Tāpat tās attiecībās pētniecību Latvijā pētnieku skaits ir daudz mazāks nekā citās Eiropas valstīs. Dažādos, teiksim, izpētē pētniecības attīstības projektos Latvija iegūt, teiksim, pietiekoši mazus līdzekļus, ja mēs salīdzinām ar citām Eiropas valstīm. Ja, tā kā tās ir tās jomas, par kurām valdībai turpmākajos gados droši vien vērtos domāt. Vēl viena papildus joma, un šis ir mans pēdējais slaids, es pareizi atceros, ir arī sociālā aizsardzība, kur noteikti jau esat dzirdējuši par satversmes tiesas neseniem lēmumiem attiecībā uz dažādiem sociālā atbalsta instrumentiem, un jāsaka, raugoties uz Latvijas sociālā atbalsta sistēmu, nu, tā ir diezgan fragmentēta, un tiksim, tāda zināma reforma, manuprāt, tur būtu nepieciešama. Ja, un tas noteikti arī prasīs papildus līdzekļus, šeit mēs esam mēģinājuši novērtēt, nu, cik miljonus eiro budžetam varētu prasīt vienā vai otrādi pabalsta palielināšana, ja, kas noteikti būs jādara, tas pats garantētā minimālā ievākuma pabalsta, satversmes tiesas lēmumu būs jāpārskata, tā kā arī tas prasīs papildus līdzekļus. Tā kā noteikti visas iespējas ir līdzekļus ieguldīt daudzās citās jomās, lai būvniecības nozarei nebūtu jāpārkarst, ja, un es ceru, ka valdība arī ieklausīsies un šīs jomas mēģinās stiprināt. Paldies, tas viss no tīk. Jā, viņš nestrādā. Man liekas, viss kārtībā tur jau. Kādas tiekas ir šobrīd? Varbūt kādi jautājumi visu paskatās ir. Jā, jautājumi ir, bet mums to prezentāt. Nu, tas prezentācijas mēs varētu iziet kā arī, vai ne? Paldies. Lieliski. Jautājumi ir vairāk, ja viens kā reizi ir saistīts ar pensijām, bet ar trešo pensiju līmeni, bet sāks varbūt ar īsāko, vai valdības ieguldītie 2 miljārdi ir summa bez Eiropas Savienības atbalsta. Lielā mērā valsts budžeta, bet jāsaka daļēji tomēr arī no Eiropas Savienības fondiem, jo tas, ko valdība izdarīja, izgāja cauri, teiksim, visiem turpmākajiem Eiropas fondu projektiem, kur jau šis finansējums tika paredzēts, un šo finansējumu nedaudz pārstruktūrēja un tā kā pietuvināja esošajiem brīdiem projektus, kas jau bija, teiksim, tādā augstākā gatavības pakāpē, kuras jau varēja sākt īstenot, un viņi bija paredzēti varbūt īstenot pēc pusgada, tos tā kā sāk īstenot nedaudz ātrāk, jā, un arī nedaudz pamainītos, teiksim, aspekts un nedaudz struktūru, šī finansējuma izlietojuma struktūra. Tā kā daļēji tur arī tika krīzes risinājumiem tika izmantot arī Eiropas fonda nauda, bet lielā mērā tā bija valsts budžetā. Labi. Nākamais jautājums ir tieši tā par pensijām. Tātad, ko darīt ieteikt jauniešiem, piemēram, ar trešo pensiju līmeni, pašlaik jau zaudēju no šī uzkrājuma? Nu, tas ir arī ļoti aktuāls jautājums un aktualizējās tajos brīžos, kad ir diezgan liels finanšu tirgus svārstības. Un nenoliedzam krīžu laikā finanšu tirgus svārstības ir liels. Jā. Es teiktu, jauniešiem tur droši vien nevajadzētu tieši uztraukties un veic šos papildus uzkrājumus trešajā pensiju līmenī, tad izvēlēties aktīvos plānus. Jo, ja mēs redzam, un aktīvie plāni nozīmē, nu, kad faktiski tiek ieguldīti naudas svārstīgākos instrumentos, piemēram, akcijās, vairāk nekā obligācijās. Ja. Un, ko mēs redzam, lai gan krīžu laikā, piemēram, akciju cenas ļoti bieži, diezgan būtiski samazinās, ja, līdz to pensiju plānu vērtību samazinās. Ja. Tad pēc krīzes periodā, nu, teiksim, ir arī vērojama tikpat strauja atkopšanās. Ja. Un, ja mēs paskatāmies ilgākā laika periodā, tad tur tomēr šie ienesīgumi ir lielāki nekā
nekā konservatīvos pensiju plānos. Bet, ja teiksim, cilvēks jau tuvojās pensijas vecumam, tad noteikti vajadzētu teiksim, izvēlēties šos konservatīvos pensiju plānus, kur ir daudz lielāka stabilitāte. Mm-hmm. Labi. Paldies par zaudējumiem un turpinot, cik no vērtspapīriem un citiem darījumiem zaudēja pati Latvijas banka? Redzot šo darījumu kontekstā, ko tu minēji. Es nemācēšu precīzi atbildēt, bet cik man zināms, tad nu, teiksim, šogad mēs plānojam beigt ar peļņu, tā kā, pat ja tur kaut ko, kādu aktīvu vērtības samazinājās, tad nu, teiksim, tas tāds milzu zaudējums mums nav radījis. Un centrālās bankas jau diezgan, nu, teiksim, diezgan konservatīvi investori. Mēs nu, tā kā cenšamies vairāk ieguldīt instrumentos, kas palīdz tās naudas vērtību saglabāt un audzēt varbūt netik strāvi, kā iegūt teiksim, tādos riskantākos aktīvos, kas potenciāli tā kā ļautu kādu gadu nopelnīt vairāk, bet arī kādu gadu būtu lielāks zaudējumi. Tā kā mēs iegūtam tādos instrumentos, kas tik krasi nesvārstās finanšu tirgos. Varbūt vēl viena lieta par pensiju plāniem, ko es aizmirstu pieminēt, ir tā problēma faktiski, kas tikai iepriekš iniciāls tā kā pamanīta, ja tajā brīdī, kad notiek krīze, cilvēks, nu, lai gan izvēlēs, piemēram, to pašu konservatīvo plānu, bet vienalga, teiksim, arī, piemēram, valdības vērtspapīra vērtība var kristies, ja, un tajā brīdī, ja tieši cilvēkam sanāk iet pensijā, tajā brīdī, kad ir krīze un kad šī pensija plāna vērtība ir samazinājusies, ja, tad tas, protams, rada zaudējumus, ja, bet tā problēma ir izcināma, un, cik man zināms, tā valdība arī pie tā domā, es gan nezinu, kādā statusā, šī ieviešana šobrīd ir, bet tas risinājums ir atļaut, teiksim, šo otro, trešo pensiju līmeni, protams, jau tur cilvēkam ir daudz lielāka rīcības brīvība, bet otro pensiju līmeni faktiski nu, sāk no viņa izmaksas kādu laiku pēc tam, kad jūs aiziet pensijā. Tas nozīmē, ka, nu, teiksim, ekonomika atkopjās pensiju plānu vērtību pieaug, un faktiski šis arī pensijas apjoms ir lielāks nekā tad, ja, teiksim, šo pensiju uzkrājumu sāktu izmantot krīzes laikā. Tā kā tā situācija ir izcināma un Latvijai ir identificēta un tiks viss. Mm-hmm. Paldies. Un tad ir divi jautājumi, varbūt labi, jau uzmanu to vārtu stāles linkaits, bet arī par transporta sektoru. Par transporta sektoru, respektīvi. Viens jautājums ir, cik rentabls bijis jau iepriekš sniegtais valsts atbalsts CR politiku un vai tas ir vērtējums kā adekvāts attaisinājums, nu, respektīvi šis krīzes kontekstā atbalsts lielam transporta uzņēmumam? Nu, es tiešām nezinu detaļās to situāciju. Es zinu, ka tajā brīdī, kad Air Baltica vērsās pie valdības pēc palīdzības, nu, tā palīdzība jau netika sniegta uzreiz pēc pirmā pieprasījuma valdība. Paprasīja Air Baltica uztaisīt nopietnu biznesa plānu, salikt kopā visus tos rādītājus un kā viņi redz teiksim, šo attīstību krīzē un pēc krīzes, ko šī aviokompānija darīs, lai teiksim, minimizētu zaudējumus krīzē un pēc tam teiksim, maksimizētu peļņu pēc krīzes. Ja, un tā kā, šis uzņēmums nu, beidz šī biznesa plāna izvērta un valdība to izvērtējot arī šo finansējumu sniedza. Protams, ka vēsturiski, ja, ir zināms, kad arī iepriekšējās krīzēs šim uzņēmumam tik sniegts atbalsts, un tur varbūt ne viss bija tik veiksmīgi, kā varēja būt, bet kopumā raugoties no tautsaimniecības viedokļa, Air Baltica ir nozīmīgs, tautsaimniecības līmenī nozīmīgs uzņēmums, un tas ir uzņēmums, kas palīdz faktiski darboties arī virknējā citi nozari, jo šī savienojamība starp valstīm nu, ir diezgan svarīga, lai gan pēc pandēmijas periodā avio satiksme ir būtiski sarunas. Ja, un avio kompānijas visā pasaulē cieši milzu zaudējumus, un arī valdības ļoti daudzās pasaules valstīs sniedz atbalsts avio kompānijām. Šīs avio kompānijas šo teiksim, pandēmijas periodu varētu pārdzīvot un turpmāk veiksmīgi darboties, bet jāsaprot, ka nu, teiksim, tā veiksmīgā darbība viņa jau neatsāksies tā ļoti strauji. Visticamāk iedzīvotāji būs piesardzīgi un arī teiksim, visi teiksim, ceļošanas plāni varbūt nu, teiksim, arī tiks atlikt ja, un šī atkopšanās būs pakāpeniski, kas nozīmē, ka uzņēmumam droši vien ir jāveic dažādas struktūrālas pārmaiņas. Es nezinu detaļas, bet es saprotu, ka Air Baltica domā par savu lidmašīnu floti sašaurināt, varbūt atteikties no netik efektīvām lidmašīnām un, teiksim, varbūt uz laiku samazināt šo floti un pēc tam skatīties, kā situācija attīstās un pat
ja tiešām pieprasījums atjaunojās, tad atkal šo flotu var paplašināt. Tā kā tur noteikti ir nopietns darbs apakšā, teiksim, tiek skatīts, kā var mazināt izmaksas, kā šo tālāku attīstību veidot. Bet kopumā es teiktu, ka šis atbalsts savā kompānijā bija vajadzīgs, un, protams, detaļas, tāds ir detaļās, un, šis detaļs man personīgi nav zināmas, bet nu, teiksim tā, nesniedot atbalstu, mums būtu jārēķinās, ka mums, teiksim, šī avio satiksme nākotnē būtu krietni ierobežotāka nekā sniedzot šo atbalstu. Paldies, un turpinot par transporta nozari, tad kā izmaiņas ostu pārvaldē veicinās valsts ekonomikas attīstību un valsts ienākumu palielināšanu? Nu, ostu darbība lielā mērā ir saistīta ar dzelzceļa darbību. Tur mēs līdz šim redzējām, ka lielā mērā šo, ja mēs raugamies uz kravu plūsmu, tās bija saistītas ar Krievijas un Baltkrievijas kravām, pamatā Krievijas kravām. Un šī tendence, šī liepiešo tendence, ja nav nekas jaunas, tie ir daudz gadi, kad Krievi attīsta savas ostas, palielina kravu apgrozījumus ar savām ostām. Mums līdz ar to šis kravu apjoms ar katru gadu mazinās. Ja. Un skaidrs, ka tas, šī tendence prasa tādas nopietnas pārmaiņas nozarē, nu, kas līdz šim netika veiktas. Ja. Līdz ar to faktiski mēs iegājām krīzē. Ar situāciju nozarē, kad jau pirms krīzes šis kravu apjoms bija diezgan plūtiski nokrities, gan ostu aktivitāte bija zemāka, gan dzelzceļa aktivitāte bija zemāka, dzelzceļā šī restruktūrizācija nebija veikta. Tur savukārt, teiksim, kā mēs atceramies, gada sākumā tika izņemts šis darbinieku atlaišanas diezgan lielā apjomā un tā tālāk. Tā kā jāsaprot, ka situācija transporta nozarē ir diezgan būtiski mainījusies, kas prasa arī, teiksim, šis nozars uzņēmumiem mainīt savus biznesa modeļus. Šim tas tā aktīvi netika veikts, diemžēl tas ir jāveic krīzes laikā, jo kas ir sāpīgi, bet nu, neko darīt. Turklāt jāsaka, ka nu, transporta nozara arī turpmākos gados es tur neprasu nekādu diežu attīstību, jo, lai gan, teiksim, viss šis tranzīta kravu apgrozījums, kas saistīts ar Krieviju, laika gaitā ir mazinājies, ja to samazināšanos lielā mērā kompensēja diezgan strauji. Aviācijas attīstību un autopārvadājumu attīstību. Ja, mūsu autopārvadātāji nu, diezgan aktīvi piedāvāja savas pakalpojumus Eiropas tirgu, arī nedaudz Krievijas tirgu, un šīs nozares aktivitāte pieauga. Diemžēl turpmākajos gados tur būs arī zināmas grūtības līdz ar šīs Eiropas Savienības mobilitātes pakotnes pieņemšanu. Es nesam tik pieņemt, jo tur ir papildus ierobežojumi, kas, nu, teiksim, tā kā no mūsu avio autopārvadātāja konkurētspēja mazinās relatīvi pret citu Eiropas valstu pārvadātāja konkurētspēja. Un arī tur tā attīstība nebūs diezko labvēlīga. Līdz to kopumā transporta nozara būs tāda stagnējuša nozara tuvāku gadu laikā. Paldies, Uldis. Šķiet, ka tie jautājumi, kas sarunu vidē ir atbildēti. Ceru, ka neesmu kaut palaidis garā. Viens jautājums es pieņemu, ka skolotājiem būtu labi zināt, un arī man būtu labi zināt, respektīvi, kas ir histerēze. Tu pieminēji, jā? Jā, es pieminēju, mēģināju izskaidrot, varbūt netika veiksmīgi. Histerēze ir situācija, ka tajā brīdī, kad, teiksim, krīzes laikā pieauga bezdarbs, tad tas bezdarbs nu, kļūst tāds inerts un atkopjoties ekonomikai, šis bezdarbs uzsūcās ļoti, ļoti lēni. Tas nozīmē, ka cilvēki krīzes laikā paliekot bez darba, jo īpaši, piemēram, tas ir uz ilgāku laiku, uz gadu diviem, nu, pilnīgi objektīvi iemeslu dēļ, pirmkārt, varbūt zaudē daļu no savām prasmēm, spējām faktiski atsākt darbu, pēc ilgstošas, teiksim, promots no darbu ir nu, grūtāk nekā tad, ja tu maini darbu, un, teiksim, iesniedz atlūgumu vienā vietā, pēc mēneša sāc strādāt citā darba vietā. Jā. Tā kā tas palielina šo bezdarbu inerciju. Un otrs fakts, ka krīžu laikā arī notiek dažādas struktūras pārmaiņas, un, teiksim, jo īpaši, ja krīzes teiksim, vairāk skar vienu vai otru nozari, un teiksim, šis bezdarbnieku skaits pieauga, nu, piemēram, jo viesmīlības nozarē teiksim, mazinās darba vietas, jā. Bet ekonomika atkopjās, piemēram, tādēļ, ka būvniecības nozarē ir jaunas darbības. Un tad šiem cilvēkiem, kas ir tagad zaudējuši darbu vienā nozarē, nevienmēr ir viegli sākt strādāt citā nozarē, tur,
varbūt ir pilnīgi cits prasums un spējas laidzīgs, šiem cilvēkiem jāapmācās, jāiegūst jaunas zināšanas un tā tālāk. Jā. Un viņi nevar tik ātri uzsākt darbu. Līdz ar to faktiski tā tendence, un tas ir ne tikai Latvijā, bet visās ekonomikās, kad bezdarbs pieaug salīdzinoši strauji, bet mazinās salīdzinoši lēni. Un tas kopumā no ekonomikas un sabiedrības viedokļa nav optimāli, labāk ir nepieļaut šo bezdarbu pieaugumu, jo tas nozīmē, ka cilvēki paliek darbu, ja tās ir turpināt un daudz, teiksim, veiksmīgāk pārorientēties, pat ja, teiksim, pēckrīzes situācija prasa, teiksim, dažādas uzņēmuma darbības pārmaiņas, biznesa modeļa pārmaiņas. Paldies, Jāri, par šo izvērstu atbildi. Es teiktu, jā, nu, Ulda stāstīja droši vien. Varētu kļūt par video lekciju, tieksim, pandēmijas krīzes, tieksim, situācijas novērtēšanā un risinājuma meklēšanā, ja, tieksim, ja tāda būtu vajadzīga kādās mācību stundā, kā es teiktu, ļoti arī man ļoti vērtīgi, paldies, un jā, tad mums mainās lektori. Paldies! Un ir tā, ka plašs skolotāju un Latvijas Bankas ekonomistu redaktoru un digitālās komunikācijas speciālistu loks ir strādājis un turpina strādāt, lai skolai 23 un skolotājiem attiecīgi būtu digitālās mācību līdzekļus, tātad par digitālajiem mācību līdzekļiem tad daudz tiek runāts, arī ekonomikas satura mācīšana. Un vārds tad vienam no šīs komandas, Latvijas Bankas ekonomistam Gundaram Davidsonam, kurš ir Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes monetārās prognozēšanas un izpētes daļas vadītājs, bet arī ir šajā komandā ļoti aktīvi darbojies joprojām. Un Gundars attiecībā uz ekonomikas mācības skolās saka, ka tā ir nepieciešama, lai pieņemt labākus lēmumus, ne tikai par kredītu ņemšanu un investīcijām, bet par jebkuru tēmu, sakot, lai katru pirkumu un beidzot ar izglītības un karjeras izvēli. Un jā, vārds Gundaram, un es ieslēgšu viņu prezentāciju. Tā, jā, paldies. Tad man prieks te būt, un es izmantošu šo iespēju, lai pastāstītu par produktu, kas pagaidām vēl nav, bet drīzumā būs. Un kā es slēdzu uz priekšu? Ar būtību. Jā, labi. Tā, tad runa ir par mana ekonomika. Tas ir vispirms vispārīga informācija, kas būs mana ekonomika. Sākotnē ideja, mēs, kad šo projektu domājām, kā uzsākt, mums bija tāda ideja par tā kā ekonomikas grāmatu. Bet, nu, vēlāk, kas būtu piemērot tā kā studentiem vai jebkuram interesentam. Bet, nu, vēlāk, apdomājot to, ka tiek radīts jauns izglītības standarts un arī to, kas ir pieejams Latvijā, mums likās, ka lietderīgāk būtu fokusēties arī uz skolām, konkrēti skolēniem un skolotājiem. Un līdz ar to pašu laiku tas mērķis šim produktam ir ekonomikas mācību līdzekļu kopums, kas būs tā kā grāmatu tīklā, kur ir teorija un uzdevumi, bet arī būs materiāli skolotājiem. Tas viss būs naudas skolā. Un jā, nu kas tad tas būs? Pirmais un ļoti svarīgs aspekts ir tas, ka tas materiāls būs cieši saistīts ar vispārējās izglītības standartu sociālajām pilsoniskajā jomā. Mēs paši, kad šo projektu sākām, mēs mēģinājām noskaidrot, kā vislabāk palīdzēt taisni ekonomikas mācīšanai skolās, un tad mēs paši atklājām, ka tiek veidots jauns standarts, un līdz ar to iesaistījām diezgan daudz cilvēkus, kas mums varētu dot padomu šajā ziņā, kā piemērot tos materiālus tam, lai viņi būtu piemēroti šī standarta mācīšanā. Otra lieta,
kāpēc mēs jau sākotnēji to grāmatu bijām iecerējuši, bija tas, ka skatoties uz materiāliem, kas Latvijā ir pieejami, daudz no tiem mums likās pārāk varbūt sausi vai novecojoši vai svešāti lielā mērā ņemti no Amerikas un arī ar visai tādu teoretisku pieeju. Un tāpēc mēs arī centāmies šo teoriju, kas mums būs tajā mājas lapā saistīt ar reālo dzīvi un arī ilustrēt ar piemēriem par Latviju. Tas ir diezgan svarīgs aspekts, ko caur šim materiālam mēs arī cenšamies virzīt. Vēl viena lieta ir, ka mēs arī no sākuma bija iespēja izveidot vienkārši printētu grāmatu papīra formātā, bet arī mēs beigās izšķīrāmies, ka šim materiālam jābūt internetā. Galvenais, lai to padarītu interesantāku, mums būs interaktīva uzdevuma, būs attēli, karikatūras, būs arī video, grafikas. Un, protams, internetu videi arī tā priekšrocība ir tāda, tā ir vieglāk maināma, ja atrodas, pieņemsim, kļūdas, vai arī, ja kaut kas ir jauns vai, piemēram, ir lielāka skaidrība par to, kas cilvēkiem ir vajadzīgs un kas nē. Un galu galā, kā vēl viena svarīga lieta, kas jāatzīmē, ir, ka tas materiāls būs bezmaksas. Mēs, kā ir Latvijas Banka, mēs netaisamies prasīt nekādu maksu par materiālu lietošanu. Nu, tātad cerētai, jā, te man vēl Kristaps piezīmē, ka runa ir par 1. un 12. Klases materiālus attieksies. Bet to es arī vēlāk pastāstīšu. Un cerētais lietojums būs, ka publiskā daļa ir vairāk tāds patstāvīga ekonomikas iedziena apgūvē kā skolotājiem, tā skolēniem, bet arī ir domāts interesantiem, kam interesē ekonomika. Un tad būs slēgtā daļa, kas ir domāts kā palīgs skolotājiem. Kad tas viss būs? Materiāli mums principā jau ir gatavi, tomēr nu, šis arī mums ir jauns projekts, mēs regulāri netaisam šādu veidu materiālu, un tāpēc vēl prasīs kādu laiku materiālu ievada internetā, un pagaidām plāns ir, ka mēs šo materiālu publicēsim šajā semestrī. Mazliet sīkāk pastāstīšu vēl, tad kā materiāls būs būvēts, tam būs atklātā skolēna daļa, es vēlāk parādīšu piemēru, tur būs teorija, un tad būs īsi internetā veicami uzdevumi ar atgriezinisko saiti, ko skolēns var redzēt uzreiz un vienkāršanas. Un tad būs aizvērtā skolotāja daļa, kur būs izdrukājuma uzdevumi, metodoloģisks, tajā skaitā starpdisciplināru saišu norādes un pārbaudes darbi. Tas jau būtu kā palīgs skolotājiem darbam klasē, ja viņiem liekas, ka materiāls ir interesants. Jāatzīmē vēlreiz, ka būs vecumam atbilstoša pieeja, kā jau es teicu, materiāls ir par 1. un 12. Klasi, bet būs sadalīts vecuma grupās no 1. līdz 3. Klasei, tad no 4. līdz 6. No 7. līdz 9. Un no 10. līdz 12. Pirmajās klasēs, jaunākajās grupās, materiāls ir ļoti piemērots jau lietošanai mācību procesā, kam ar vecākajās klasēs tas jau vairāk tuvojās tādai ekonomikas mācību grāmatai atstāvīgai apgūvē. Jā, nu es te atzīmēju, ka materiāls ir plašāks par izglītības standartu tādā ziņā, ka mēs tur arī iekļāvām daudzas lietas, ko mēs uzskatām par svarīgām un ko mēs uzskatām, ka būtu jāmāc un ko tad skolotājs var lietot vai nē, bet jebkurā gadījumā visas tēmas ir cieši saistītas ar standartu un ir atzīmes, kur valsts standartā atrodas konkrētā tēma vai uzdevums. Te es gribēju vēl arī pastāstīt, ka visā šajā procesā bija iesaistīti ļoti daudz materiālu veidotāji.
Es pat varbūt visus viņus nosaukšu vārdā. Tas bija Mihāls Ņīcins, Sandra Falka, Biruta Brangule, Agnesa Slišāne, Dzintra Aploka, Margita Jirgensone, Inte Jorniņa, Aiga Cunska, Santa Jākapsone, Līga Lagastkalne, Solvika Lauzēja, Dana Narvaiša, Ivo Rode, Lieli Šverna, Jutu Biržniec, Kārlis Krūmiņš. Un tad vēl materiāls izvērtēja daļa no tiem pašiem kā konsultanti Mihāls Ņīcins, Sandra Falka, Santa Kazāka, Biruta Brangula un Agnesa Slišāna. Kāpēc es tā skaitu? Es vienkārši ceru, ka dažas no šiem vārdiem jūs atpazīstat. Mēs centāmies no vienas puses savākt cilvēkus, kas būtu jau ar pieredzi šādu materiālu veidošanā, bet no otras puses, kas arī būtu iespējami dažādi. Jā, un tad arī mums izdevās piesaistīt materiālā uz Gata Šļūkas zīmēm, un Ainis Permins taisa grafiskos attēlus. Tālāk es varbūt parādīšu, kā tas izskatās testa versijā. Lūk, šāda būs ieeja manā ekonomikā. Ieeja būs savu naudas skolu. Šeit var redzēt, kreisā augšajā pusē ir mana ekonomika diezgan liela saite. Un tad tālāk mēs nonāksim šādā skatā, kur šeit nav īpaši redzams, bet tāds izskatīsies kopējais skats. Pa kreisi būs tēmas. Materiāls ir sadalīts pa tēmām ekonomikas. Šeit es pievilkšu tuvāk. Šeit konkrēti ir vēlmes un vajadzības zem tēmas resursu ierobežotība. Bet tālāk tur ir tirgus un cena, darba tirgus un uzņēmējs. Tātad kreisai pusē būs sadalīts pa tēmām. Šīs tēmas visām plašu grupām būs aptuveni līdzīgas. Un tad labajā augšējā pusē būs iespēja izvēlēties klašu grupas. Tātad, kā jau es teicu, pirmā, trešā klasa, 4., 6., 7., 9., 10., 12. Un tādējādi var teikt, ka ir sadalījums pa tēmām, sadalījums pa klasēm, teiksim, daudzām tēmām. Tā, ka visās klašu grupās tā tēma principā ir it kā viena un tā pati, bet viņa ir dažādā līmenī. Nu jā, kā jūs atzīmēju atraktīvu zīmējumu attēlu video, šajā gadījumā tā ir karikatūra, bet mums būs arī attēli, vienkārši mēs arī apzinājāmies, ka materiāls ir jāveido pietiekami pievilcīgs, lai tas nebūtu garlaicīgi, un mums būs arī video grafikas un video. Un tad tālāk, ja šo labu paskrolētu uz leju, tad ir tīmekli risinām uzdevumi, tur pat zemāk, kas izstāsts aptuveni, šeit jūs var redzēt kā. Viņi arī būs dažādu veidu, manuprāt, diezgan intuitīvi, saprotami un pievilcīgi. Un es tad varbūt, lai parādītu, kā tas izskatās, vienu uzdevumu iziešu cauri. Tā. Nu, šis ir piemērs uzdevumam. Šajā gadījumā tas ir laikam pirmās klases piemērs, kur ir attēlos jāatzīmē, kuros atzīmē attēlus, kuros redzamās vajadzības un vēlmes, tavuprāt, nevar nopirkt par naudu. Nu, tad es sāku ar to, ka atzīmēju sāli, nevar nopirkt par naudu. Uzreiz ir redzama atgriezeniskā saite lejā, atbildēts pareizi, 1 no 6. Nu, tālāk es domāju, varbūt saldējumu nevar nopirkt par naudu. Nē, tur man parādās krustiņš. Nu, tā. Nu, tad es pārdomāju, un tad zvaigznes izstās līdzīgi saulē, nospiedīšu to. Un jā, arī ir labi. Un tā ideja ir tāda, kāpēc es to rādu, ka ir doma, ka ir momentāli atgrieziniskā saita šajos uzdevumos, līdz ar to būt mazākais klasēs var darīt patstāvīgi vai arī skolotāju vadībā, bet nu, pats bērns.
Protams, augstākās klasēs tas, tie uzdevumi ir sarežģītāki, bet nu, arī mēs centāmies tā, lai viņi būtu piemēroti tai interneta vidē un nebūtu pārāk komplicēti. Nu, jā, es laikam neizmantošu visu savu laiku. Nu jā, vēl jāpiezīmē, jā, tas pēdējais slaids no manis, ka būs arī slēgta skolotāja daļa, pagaidām īsti mums nav tur ko parādīt. Bet nu, lielākoties, jā, jau iepriekš stāstīt, tie būs uzdevumi un metodoloģiski materiāli. Jā, tas no manis būs arī viss, kā jau teicu, šajā semestrī mēs tos materiālus pamazām liksim internetā un 21. Gada sākumā pilna versija, tad cerams, ja viss būs labi, būs naudas skolā LV. Tas no manis būs arī viss. Nu tā, paldies Gundar, un te mēs arī redzam jau skolotājā, jau iepriekš pateicis autoriem par materiālu tajā saruna telpā. Un tā, bet vismaz viens jautājums pašlaik ir, tad vai pārbaudes darbus varēs pildīt internetā, respektīvi skolotājs nosūt izglītojumiem, nu vai kā citādi? Nu tā, jā. Nu pagaidām tā uzbūve ir tāda, ka ir tā atklātā daļa, un tos principā var pildīt internetā, un slēgtā daļa tos nē. Slēgtā daļa ir domāta, tā ideja taisnība bija, ka ir jābūt kādai daļai, kura nav pieejama skolniekiem. Un, bet savukārt to, kas ir, ko es rādīju, mums visi tie uzdevumi, tie būs internetā, un līdz ar to viņu noteikti arī ir iespējams nosūtīt bērniem, lai viņi izdara, bet tur nebūs iespēja iegūt nu, teiksim, tādu objektīvu vērtējumu, tas gan laikam. Labi, paldies. Tad ir jautājums, nu jā, ir jautājums arī parādīt, ko dziļāk un vairāk šīm gadījumā skolotāji jautā pēc 7. Klases uzdevumiem, bet es teiktu, nu, Grušiem Gundaram, priekš, jā, sacītu, ja, ka šai prezentācijā ir tāds schematisks un vispārējs un mazliet ilustrēts ieskats tajai mācību līdzekļu kopumā, un nu jā, un tad tas faktiski arī tad jautājums par to, kā tad tas materiāls nonāks jūsu rīcībā, ja, tad naudas skolā jau vētā, ka būs visiem pieejams, visticamāk pakāpeniski pa tēmām, un tad jūs arī redzēsit, vai ne, tajā brīdī, kad mēs padosim ziņu visiem skolotājiem, vai ne, tad jūs arī redzēsit, kā noteiktas tēmas ietvaros, tas ir atpakojums visās plašu grupās un attiecīgi varēsit izmantot. Jā, un nākamais, jā. Ne, bet to es gribētu ilust. Nu jā, nu, pagaidām tas nav iespējams, kā jūs redzējat, tas rādīt, mēs tagad tikai liekam to visu kopā un internetā, tāpēc īsti vēl nav tā, ko parādīt, bet tikko kā būs, protams, ja mēs cevišķi, mēs liksim pakāpeniski, mēs viss tas būs redzams, un mēs arī ļoti gribētu arī no jums atgriezinisko saiti, ko jūs redzat, kā nu, vēlākā laikā, kad tas viss būs pieejams, ko jūs redzat kā labu un izdevušos un ko nē. Jā, nu par to atgriezinisko saiti runāju, jo to mēs nu, pārdomāsim bez tā, ka nu, ir tie kanāli, kas jau darbojas, arī naudas skolā iespēja sazināties ar naudas skolas redaktoru, ar Antru, kur būs nākamā runātāja. Tā, bet jā, pārdomās ar to mehānismu, lai šī, noteiksim, šī materiāla, kurš ir visu laiku uzturams aktuāls, teiksim, un dzīves, vai ne, lai šī materiāla pilnveidība visu laiku notika, jo, kā jau Gundars teica, tad daudz kas būs izdevies, un tā, cerams ļoti labi, bet daudz kas arī būs, noteiksim, uzlabojams un aktualizējams. Un jūsu līdzdalība, nu, tas jau būs mūsu visu materiāls, vai visu skolotāju materiāls, tā kā tiešām priecāsimies par to līdzdalību, bet par tiem mehānismiem mēs vēl arī padomāsim, kā to darīt iespējami
Nu tā, praita, jēgpilni. Tad ir jautājums, kā jūs vērtējat faktu, ka jaunajā standartā vairs nav priekšmets ekonomika, bet temati ir sadalīti citos priekšmetos? Nu, mēs principā mēģinājam pielāgoties jaunajam standartam. Tas, ka nav ekonomika, nu, arī, teiksim, atklāt, mēs neesam tādi izglītības eksperti, kas var dot kaut kādu spriedumu par to, bet mēs īsti redzam, ka tā varbūt nav problēma, varbūt, ka tas pat ir labi, kas ļauj to ekonomiku mācīt varbūt dziļāk un saistīt ar citiem priekšmetiem, un pieņemsim, acīm redzam saistību ar vēsturi, man liekas, līdz šim ir bijusi pārāk maz arī. Tāpēc varbūt tas nav tik slikti, bet tas izaicinājums, protams, ir tas, ka ar ko tas viss beigsies, mums arī ir ļoti grūti prognozēt, vai tas neizspiedīs ekonomiku, un tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs šo materiālu taisījām, ir, lai tas nenotiktu, lai būtu kaut kas jau gatavs, ko skolotāji var paņemt un piedāvāt skolās, ka viņiem ir materiāli. Tā kā, nu, Tas ir riskanti, bet mēs ceram, ka tas ir uz labu. Mm-hmm. Jā, nu, protams, ka ir bijis, jā, mēs arī tie, kas ilgāk strādājuši Latvijas bankā un arī pie šīm izglītības programām, arī atceras to laiku, kad arī ekonomika bija nu, obligāts mācīt priekšmets un tā. Un tad tas jau viss, protams, rada to lielāku pārliecību un to sajūtu, bet nu, tajā pašā laikā nu, tad ir šī lielā izglītības reforma, tā skaitās satura reforma, un protams, mēs to respektējam un saredzam, kā Gundars teica, saredzam tās pozitīvās saites, kas ir starp priekšmetiem. Un man liekas, ka tā ir mācība materiālā viena no lietām, kas tur skolotāji, tieši skolotāji sadaļā būs atspoguļojot, būs tās starpdisciplinārās saites būs norādītas, nu tās iespējas, un vienkārši kā tādas kā tādi ieteikumi vai cik iespējams. Mm-hmm, cik iespējams, jā. Tā kā, nu, tāds priekšlikums, kā ar ko sadarboties konkrētās tēmas ietvaros. Jā, nu, jā, rociņam. Kāds vēlētos uzdot jautājumu? Šitā. Jā, tad man ir, jā, respektīvi, beidz cilvēki pacēlas ko citu lūdzu, uzdodiet jautājumu, jā, tad ieslēdziet mikrofonu un vaicājiet. Tas ir ieslēdziet. Jā, kurš skolotājs tas? Rita Žuka. Jā, skolotā Rita. Jā, jūs, kā es saprotu, vēlaties uzdot jautājumu mutiski. Nu labi, kamēr tas nenotiek, ir vēl viens cits jautājums. Mēs skolās izmantojums Svetbankas piedāvātos dzīvē gatavs apmācību kursus, vai tie būs pieejami. Nu, tas vairāk ir jā. Jautājums gan viens Antrē, attiecīgi mākslas uz naudas skolā, ja tie būs pieejami naudas skolā, bet Gundara... Es nemāku teikt, nē, nu es redzēju tos materiālus un izskatās ļoti labi, bet nu viņi ir lielā mērā ar uzņēmējdarbību saistīti un jā, mēs īsti nevaram pateikt, kā viņi būs pieejami, kam ir pieejami. Jā, nu jā, es no savas puses varētu piebilst, kā jā, Antars kolēģis komunikācijas pārvaldē, ka, nu, mēs, nu, ir dažādi, teiksim, spēlētāji ar šī laukuma, ir Junior Achievement Latvija, viņiem ir savas programmas un savu materiālu, un ir Svetbanka, un ir arī vēl dažas bankas iesaistās nu, finanšu pratībā un ekonomikas izglītotības veicināšanā. Un tā, nu, mēs to visu zinām, un tie, kas te esam. Un tā kā nu, katrs veido savas lietas, bet, protams, ka mēs skatāmies un redzam, ko citi dara, un cenšamies noteikti nedublēties. Un tā, katrā ziņā šis materiāls
ir būs, nu, savā ziņā tāds ļoti, ļoti, ļoti universāls apkopojošs un atkal kaut kas jauns uz šī lauka pilnīgi noteikti, ja, tā kā. Jums un skolotājiem atkal ir tā iespēja, likt to puzli kopā un skatīties, kurā stundā izmanto. Jā, un tā. Es skatos, vai tad ir kāds jautājums? Nav. Tad jāsaka Gundaram paldies un tad sadarbību materiāli tālākā iedzīvināšanā un tālāk veidošanas ceļā. Paldies. Tā. Nu jā, naudas skola savukārt, jums zināmā naudas skola un naudas pasaule līdz ar man ekonomiku nekur nepazūd, ne? Tātad man ekonomika būs principā šīs naudas skolas daļa. Un tātad kāds atbalsts ekonomikas izglītībā tuvākajā laikā gaidāms no Latvijas Bankas un par to tad naudas skolas redaktora un reizē arī man ekonomika koordinātora Antura Slava. Un par Anturu jūs daudz jau viņa zina, bet runājot par ekonomikas mācīšanu skolā, viņa saka, ka tā ir jāmācās, lai jau no mazotnes apgūtu prasmes un attīstītu ieradumus, izvērtēt balstoties uz zināšanām un nevis emocijām pieņemt dažādas lēmumus naudas lietās. Un tā, tad vārds būs Antrai, kad pieslēd viņas prezentāciju. Labdien, mīļie kolēģi! Man ir prieks, un es atļaujos joprojām tā jūs uzrunāt, jo man kā naudas skolas redaktorei pa brīdīm pēcot savu darbu nākas iekāpt skolotāju kurpēs un uz daudzām situācijām paskatīties no jūsu skata punktu. Īsumā mēģinu izstāstīt par dažādām citām finanšu pratības un ekonomiskās izglītotības aktualitātēm. Vispirms gribas jūs apsveikt ar mākoņu iekarošanu. Tieši tā man gribētos nodēvēt to darbu, ko veicāt lielākā daļa no mums arī šeit bankā un jūsu skolā noteikti attālināti. Jo klātienē neredzot, protams, skolēmus vai sadarbības partners nāks izmantot visu šīs modernās digitālās tehnoloģijas. Un, ja jau šos mākoņus esat iekarojuši, tad atliek jaunajā mācību gadā jums novēlēt pa tām kāpnēm droši virzīties uz augšu un droši turēties. Un šobrīd man gribējās izvēlēties šo kadru, jo ik pa brīdim, protams, neziņa, arī mūsu pavada jāmēģina šajos mākoņos saskatīt mērķis, bet es novēlu saskatot mērķi un virzoties uz to nepazaudēt visā cilvēcību, to dzīvo skolēnu, to partneri. Un mēs ceram, ka mēs arī kādreiz jūs klātienē redzēsim, ne tikai šādā veidā Microsoft Teams attālinātā seminārā. Nu, lūk, par aktualitātēm. Pārveidojot, tātad veidojot jauno materiālu, man ekonomika tiek pārveidota tehniski arī un dizainiski naudas skolu, bet mēs noteikti ņēmām vērā iepriekšējos gados veiktās aptaujas jūsu viedokli, daudz arī piedalījās šajās aptaujās, speciālistu viedokli, un tas nozīmē, ka pamatā mēs saglabājām iepriekšējo struktūru un būtiskāko saturu, mēģinot maksimāli arī veidot to saucamos redirektus saitēm. Ļoti, ļoti cerot, ka tas, ja kāds no jums ir pieglabājis esošās saites uz filmām, ko visbiežāk izmantojat un tam līdzīgi, savās stundu prezentācijās, ka jums neradīsies to kādas tehniskas problēmas. Bet tehnika ir tehnika, protams, un tehniskā pārvērtē mēs dažādi. Ja kaut kas, protams, rodas,
rakstiet, ja, un mēģināsim visu risināt. Pavisam īsti, lai jūs neapjuktu, sadaļā izproti, jo projām būs atrodama svarīgākā informācija par finanšu pratību programmas, desmit patiesības par naudu materiāli. Mana ekonomika būs arī kā liela sadaļa terminu vārnīca un sadaļa naudas skola atbildi. Skaties sadaļā, jūs redzēsiet, sameklēsiet visas filmas, kuras līdz šim esat izmantojuši. Esam saglabājuši atsevišķā vēsturisko video sadaļā arī tās filmas, kas ir vēl ar Latviju. Nu, tā būs jūsu brīvā izvēle arī, ja ir nepieciešamība izmantot, jo visu uzreiz pārveidot, protams, nav iespējams. Un šajā sadaļā arī būs infografikas un būs jauna sadaļa multimediju, kuros varēsiet atrast zināšanu centra dažus multimedijas. Spēlēs, spēļu sadaļā būs spēles saglabātas, bet jāsaka tikai tās, kas tehniski joprojām ir spēlējams un izmantojams. Un piedalies sadaļā, jūs atradīsiet visu informāciju joprojām par naudas pasauli, par pasākumiem, aktuāliem pasākumiem skolēniem. Un skolotāja sadaļa. No skolotāja izceps pārvērst par skolotājiem, man liekas, ir patās ātrāk ieraugām. Un būtiskākā, protams, apakšsadaļa šeit ir tieši mana ekonomika skolotājiem, kurā jūs tiksiet, kā jau Gundars minēja, ar reģistrēšanos caur Maiku vai E-klasi. Un, protams, jūs atradīsiet arī citu noderīgu informāciju, tā skaitā arī Latvijas Bankas un Finanšu pratības partneru iepriekš izstrādātos metodikas materiālus, kas jau ir bijuši naudas skolā. Nu, šeit gribu teikt jā, par Svedbanka materiāliem, ko jūs uzdevāt jautājumu, tas tiešām ir Svedbanka produkts, un mēs pie sevis varam izvietot tikai to partneru materiālus, ar kuriem mums ir vienošanās, bet dzīvē gatavs ir pilnīgi atsevišķi mājaslapa. Es domāju, tur jūs noteikti tad arī to visu atradīsiet. Tad jums noteikti daudzus interesē jautājumus par to, kā tad naudas pasauli darbosies. Naudas pasaule, zināšana centrs, naudas pasaule ir šobrīd režīmā, kad mēs apmeklētājus klātienē nepieņemam. Par to, kad tas varēs notikt, informācija tiks publicēta vietnē, noteikti uzrakstot www.naudaspasaule.lv šo unikālo adresi, jūs uzreiz tiksiet pie šīs aktuālās informācijas, tā kā šobrīd es nevaru pateikt datumu, bet sekojiet, meklējiet informāciju vietnē un noteikti mēs to laikus paziņosim. Zināšanu centra kolēģi arī lūdzu jums nodot, ka viņi ir noilgojušies pēc jums, pēc šīs tikšanās klātienē, bet šobrīd, kamēr šī tiešā tikšanās nav iespējama, zināšanu centra ekspozīcijas izpēti mēs piedāvājam tādā virtuālā ekskursijas veidā. Tajā pašā adresē naudaspasaule.lv. Zināšanu centra ekspozīcija ir divas iespējas. Ir iespēja tātad virtuāli apmeklēt ekspozīciju, izvēloties piecas dažādas audio gidētas ekskursijas un pakāpeniski līdz ar to arī iziet šo te ekspozīciju. Savukārt, izvēloties ekspozīciju soli pa solim, jūs varat klikšķinot, iziet visus stāvus, papētīt sīkāk tātad šos te stendus, tur ir ievietot arī šajās telpās esošie video, bet pats būtiskākais un droši vien noderīgākais ir tas, ka mēs pakāpeniski arī šeit, ja esam dažas multimēdijas ievietojuši un pakāpeniski turpināsim, vēl ievietot
multimēdijas, un jaunākais šis multimēdijas, tad drīz tiks ievietot, ko kolēģi ir pielāgojuši internetu vajadzībām, ir par valūtas tirgiem. Un labi arī tas, ka šie multimēdijas, šīs tūris ir pielāgotas arī līdz mobīlajās ierīcēs, bet, nu, protams, jo lielāks ekrāns, jo ekskursija noteikti ir saistošāka un interesantāka. Tālāk, Latvijas Banka, mēs noteikti gribam jūs aicināt arī izmantot šo iespēju un piedalīties festivālā, sarunu festivālā Lampa. Šogad tas arī notiek attālināti virtuāli. Programma ir noteikti plaša un interesanta, un mēs iesakām to izpētīt daudz, daudz plašāk, bet tas, ko mēs noteikti aicinām, tā ir tātad 4. septembrī saruna starp politikas zinātnieku žurnālistu Mārtiņu Daugulu, ekonomikas skolotāju Mihaila Siņīciņu un Latvijas Laumas prezidentu Mārtiņu Kazāku par to, kas tad šobrīd ir aktuāls Latvijā un Eiropā. Un šī saite ir redzama, tā kā, bet, nu, tā prezentācija būs arī naudas skolā un varēsiet tad atrast. Es noteikti arī iesakam skolotājiem izmantot iespēju piedalīties Latvijas Bankas tautsaimniecības konferencē, kas šogad būs arī tiešraidē. Vietnē makroekonomika .lv jūs atradīsiet iespēju pieslēgties. Nekāda iepriekšējā pieteikšanās vai reģistrēšanās nav tam nepieciešama. Līdzīgi kā šeit jūs arī varēsiet uzdot savus jautājumus un iesaistīties tādās attālinātās diskusijās, un tēma, jūs redzat, ir nauda un sabiedrības drošība. Ja? Katru dienu izmantojam naudu un katru dienu gribam būt droši. Vēl gribu noteikti piebilst par semināriem skolotājiem. Kā Gundars pieminēja, šobrīd notiek intensīvs darbs, lai šos te mācību līdzekļu materiālus tehniski sakārtot vietnē. Tas tiešām ir ļoti, ļoti arī apjomīgs darbs. Materiāli, kas ir slēptajā sadaļā skolotājiem, arī ir ļoti apjomīgi un, manuprāt, ļoti dažādi, jo jūs redzējāt, autora arī ir dažādi, katrs ir pienesis savu pieredzi un ieguldījumu. Un, protams, ka, lai skaidrotu, kā ar šo materiālu vislabāk strādāt, vislabākais būtu arī veidot šos te seminārus. Tie ir plānoti, tāpēc es esmu izcēlusi vārdiņu būs. Klātienē vai attālināti, organizējot atsevišķu vai sadarbībā ar partneriem, dalot pa vecumu būsmiem vai citādāk, vai tādā lielākā pulkā, šobrīd mēs skatāmies un vērtējam un meklējam labākos risinājumus, un, protams, ka arī aktuālā situācija, nu, kāda būs, jā, ar Covid un tikšanos un klātienes pasākumiem to noteikti ietekmēs, bet sekojiet informācijai naudasko.lv, noteikti arī par šiem semināriem jūs varēsiet saņemt informāciju, ja pieteiksieties jaunumu saņemšanai naudaskolā, tā kā iespējas noteikti tuvākajā laikā arī būs. Un vēl Kristaps arī pieminēja, ka finanšu pratībā darbojas vairāki partneri, institūcijas, katrs ar savu pienesumu un saviem materiāliem. Un uzrunājot partnerus, ka būs šāds seminārs, lūdzu teica, ka ir iespēja nodot jums informāciju. Tagad pavisam īsti to partneru informāciju, kas atsaucās šim aicinājumam. Finanšu nozares asociācija lūdz atgādināt, ka jau trešo gadu ir notikusi Viktorīna, European Money Quiz,
Parasti notika martā finanšu pratības nedēļā, šogad sakarā ar Covid un visu šo te procesu pasākumiem mazliet vēlāk. Mēs ceram, tātad, ka arī būs nākamajā gadā konkursu vai viktorīne ir samērā viegli organizējama klasē. Kā jūs redzat, tiek demonstrēta uz lielā ekrāna, savukārt skolēni atbild savās ierīcēs uz šiem jautājumiem. Ja ir interese, jūs varat arī asociācijas interneta vietnē paskatīties plašāku informāciju, bet nu, tā ir arī tāda iespēja pievērst skolēnu uzmanību šiem finanšu pratības jautājumiem. Finanšu kapitāla tirgus komisija lūdzu atgādināt, ka ir izmantojumi vairāk izlietojoši resursi, kas, ko ir veidojuši institūcija, un arī sekot līdzi viņu tātad Facebook lapai. Kā jūs redzat, tur arī ir aktuāli jautājumi, kas skaidro uzkrājumu noguldījumu, drošību un budžetu plānošanas jautājumus par krāpniekiem, aktuālākā informācija. Un lūdzu arī ieskatīties svaigākajā OECD pētījumā, bet es ceru, ka jūs jau esat izpētījuši to. Un tur arī ir informācija par skolēnu finanšu pratību. SEB bankai ir ļoti plaša infotelpa, un zinot, ka jūs esat arī aizņemti gatavojot stundas un īpaši šobrīd pēc jaunā kompetences balstītā standarta, lūdzu izvilkt tādu top 10 viņu labāko rakstu vai jums piemērotāko rakstu par finanšu pratību. Šeit vienkārši šis top 10, ko SEB banka iesaka jums noteikti arī izlasīt, un viņuprāt šī informācija noderētu jums sagatavojot skolēnus, ja aizvien finansiāli protošāks. Un šī informācija varbūt ar dažiem jau zināma, jo man liekas, ka šis materiāls tika izveidot 2016. Gada beigās, bet joprojām arī ir ikvienam iespējams cauri autorizēties ar portālu latvija.lv starpniecību izmantot nodarbinātības valsts aģentūras elektronisko apmācības modeli, un varbūt šis vairāk ir tāds piemērots tieši jums pašiem skolotājiem, lai arī pārbaudītu savu izpratni, savu zināšanas un uzzinātu vēl kādu papildus informāciju, ar ko dalīties tālāk klasē. Lūk, tas ir šobrīd visu ko partneri lūdzu jums nodot, un mēs, tad droši vien informācija, kas jums ir tāda praktiska, svarīga par apliecinājumu saņemšanu. Apliecinājumu saņemsiet no kolēģis Lindas, visi e-pastā, kolēģi ir ļoti skrupulāzi piefiksējis visus, kas ir pieregistrējušies, kas šodien ir arī ar mums šeit kopā bijuši seminārā, un tātad e-pastā noteikti tuvākajā laikā, ja ne šodien, pirmdien, tad tiešām tas tiks lēnām arī izdarīts, bet ja tomēr ilgāk par nedēļu vai nelindiņu šis apliecinājums kavēs, tad jums visiem ir pieejams Lindas e-pasts rakstiet, mēģināsim tad pārskatīt, kur varbūt tās kāds misēks ir gadījies. Savukārt par jautājumiem, kas ir saistīti ar vietni naudas skolu.lv un šo materiālu pieejamību, kurus mēs arī nākamās nedēļas laikā sakārtosim, lai viņi būtu jums pieejami. Jūs droši varat arī rakstīt man vai uz kopīgu e-pastu redaktoru naudasko.lv. Paldies par uzmanību, sekmīgu jauno mācību gadu un galvenais radošumu un izturību. Ir vēl jautājumi, jā? Jā, tad paldies Antrai. Un, tā, tad, nu, viens, ka te ir jautājums, kādā vecuma grupā dara ekskursiju naudas pasaulē, cik mēs varam domāt? Antra, kā naudas pasaules izglītības
bijis gine, man ļoti labi to var izstāstīt, metodiski. Pārsvarā tātad naudas pasaule ir atvērta ik vienam tātad interesantam, bet, protams, ka šī informācija ir vienmēr jāgatavojot, jāmērķē uz kādu konkrētu noteiktu mērķu auditoriju. Nu, un tad mēs parasti esam bijuši izvēlējušies tā mērķa auditorija sākot no tāda 14 gada vecuma. Ja. Bet tajā mirklī, ja jūs esat jau skolā ar bērniem kopā apguvuši kaut kādus noteikts ekonomikas jautājumus, ja jūs viņus jau esat sagatavojuši par naudas tēmām vai turpināsiet mācīt skolā, tad, protams, kolēģi noteikti būs priecīgi ar jums sadarboties, piesakot apmeklējumu, jūs vienmēr varat uzrakstīt, ka šiem vecumam vēlas par tādām un tādām tēmām vairāk un sazināties ar centru kolēģiem un pārunāt ja, precīzāk šo ekskursijas veidošanu. Tā kā mēs sakam, esam atvērti visiem. Jā. Jā, jāpiezīmē, nu, ka šis ir tiešām Covid laika režīms. Mēs no kolēģi cerēju no vasaras, faktiski atgriežoties pusvasarā, no attālināta darba vai ne, un strādājot pie centrā, pie zināšanu centrā, stendu pilnveids, satura pilnveids, vai necerēju nu, izveidot jau tādu. Tā kā nu, risinājuma klātienas apmeklējumam, bet nu, tad ir divas lietas. Viens, kas notiks skolās un kāda rīkosies skolas un skolotāji, un otra lieta ir, noteiksim, protams, pats par sevi šie te pandēmijas laika ierobežojumi. Ne? Un tad, ja mēs tos ņemam vērā, tad nekāds prātīgs apmeklējums lielākajai grupai, klasē, tad pusklasē neiznāk. Ne? Tā kā, nu, tad, protams, mēs varam meklēt vēl papildus, papildus, kā uzlabot, kā, nu, kā padarīt daudzveidot, padarīt daudzveidīgāk to darbu attālināti ar zināšanu centru. Ja, tad jums pašiem ir iespējas, kā jau ātri te viņus pieminēja, tad nu, virtuālam apmeklējumam. Un arī kolēģi domā par virtuāliem, virtuālu gidētām, virtuālu gidēšanai, pareizāk sakot, tā kā kaut ko līdzīgi tam, ko mēs darām pašlaik. Nu, īpaši tad, ja tā lieta, nu, teiksim, nav vairākie. Mēs, protams, nu, vienlaikus jūtri, protams, ceram, ka tā iespēja pavērsies, nu, cik nu drīz iespējams. Nu, tā tas ir, ar to mums visiem jārēķinās un, teiksim, uztaisīt, nu, teiksim, kaut kādu apmeklējumu, no kura, nu, teiksim, tā nākšanas jēga būtu stipri maza, nu, to mēs atkal nevēlamies, vai, domāju par jūsu laiku un arī par savējumu. Nu, tā. Tā, ja es vēl tātad kolēģi lūdzu piebilst. Jā, saņemot apliecinājumu, mēs arī labprāt gribētu saņemt atgriezinisko saiti par šo semināru ar īsu aptājas anketē. Tur būs arī daži jautājumi par Nu, lai mēs uzzinātu, kāda būtu jūsu gatavība un jūsu uzskati par to, vai jūs vestu droši un labprāt uz zināšanu centru savas skolēm grupas, vai tomēr jūs būtu labāk šobrīd piesardzīgi. Tā kā arī lūgums tad tiešām aizpildīt šo te anketu, tā nebūs gara un arī šis jūsu viedoklis mums noteikti palīdzēs labāk tad izprast, kā nu, organizēt zināšanu centra darbu. Mm-hmm. Jā, paldies. Nu, faktiski tagad ir tāds, mēs esam arī nedaudz laika ietaupījuši, varētu būt tāds brīvā mikrofona laiks, vai ne? Brīvais mikrofons, īpaši, ja mums ir arī Aivars nedaudz bet joks, bet Bet proti nu, ne čatā, bet kur, nu, ja mēs vēlamies, tad uzdošu tiešsaistē jautājumus video formātā. Daram to. Vēl varat izteikties, jā. Vai arī savas vēlējumus kolēģiem pārējiem. Jā, kaut ko. Jā, nezinu. Novērtēt, ieteikt un tā tālāk, jā. Īstais brīdis. Tā, jā, varbūt kaut kas tāds radīsies, bet no katrā ziņā, jā, varam teikt paldies jums tiešām par aktīvo dalību, jā,
nu, pirmkārt par dalību kā tādu, par atgriešanos jā, uz skolas, uz rudenes takas, tā, ja tā var teikt, un par jūsu daudziem jautājumiem, ļoti arī tādiem, nu, jā, nu, teiksim, kas padara tad arī kolēģiem rektoriem to sajūtu par to, ka tas, ko viņi jums ir atnesuši, ir skaidrs, saprotams un vērtīgs. Nu, tad mēs arī zinām, ko darīt tālāk. Jā, un atcerieties, kā jau Antra un vairāk šeit teica, ka mēs Latvijas bankā šeit esam arī priekš jums un nāciet ar jautājumiem un priekšlikumiem uz naudas skolu, uz naudas pasauli, kurai savā e-pasta adrese ir naudas pasauli, letbank.lv, respektīvi, kur nu vien jums ir nepieciešams, vai arī rakstiet Lindai arī par šo semināru, vēl papildus lietas, ko jūs vēlēsieties, varbūt vēl bez anketas piebilst, nu, mēs esam ļoti gatavi atvērti. Turpmākai sarunai un kolēģis, ja, šeit Antra un Linda arī rūpēsies un skatīsies, ko mēs varam darīt tad rudenī un nākamos posmos attiecībā uz šādiem, nu, tieksim, tiešsaistes vai klātienes pasākumiem, kā no mums pandēmijas situācija to ļaus. Jo, nu, jā, mēs jau zinām, ka vismaz daudz no jums vai vairāk, ka jums gribētu vairāk nekā pašlaik, bet mēs esam ļoti koncentrējušies uz to manas ekonomikas mācību līdzekļu, jā, to ir jāizdara līdz galam darbs, vai ne, un tad atkal varēs pievērsties vairāk citām lietām. Nu tā, un es domāju, jā, ka, jā, ka tiešām ekonomikas skolās ir jāmācās, jo kā rāda, nu, ir tāds konkurss, ko organizē Junior Achievement Latvija mazā vārnīcī, kur skolēni mazie pirmās, ceturtās klases skolēni kopā ar vecākiem, vecvecākiem teiksim, veido savu finanšu vārnīcu un rāda savu izpratni, vai ne, tad var redzēt, ka tikai ļoti reti ir tie gadījumi, kad vecāki un vecvecāki var tiešām ko kārtīgi iemācīt, un tā kā bez jums nekas bez skolas un bez jums nekas nevar notikt ekonomikas zināšanās, tā kā tādā ziņā tad ir skaidrs, ka skolās ekonomika ir jāmāc, jā, ar māju vienu pilnīgi noteikti pat maz, un vēl jums, protams, veselību un veiksmi jaunajā mācīgadā. Skatos, vai ir vēl kāds jautājums, ja? Bet, ja mēs pusminūti pagaidīsim, ja ne, tad māsim ar roku un teiksim uz redzēšanos. Jā, paldies jums vēlreiz, jā. Veiksmīgi mācību gadu. Jā, labi, labi.